Tas noķēris man tādā brīdī, ka es varu teikt, ka es esmu izdegusi. Nu, tā pamatīgi patiesībā. Un bija kaut kāds 5-6 dienas, vai gandrīz nedēļa, kur es gulēju gultā un skatījos griestos, un es nevarēju neko izdarīt. Un man šķita, oh, wow, Kristīna, kas šis ir? Un tas nekas, ka man ir savas sirds lieta. Un es daru, un es mīlu to, ko es daru. Un es neesmu cilvēks, kuram nav mērķi, vai kurš ir pazaudējies, vai kuram vienkārši ir slinkums. Es esmu darītāji, ja? Ar darīšanu es aizmālēju ciet to, ko es negribēju just. Un šajā brīdī es varu teikt, ka es esmu sadegusi lupat lēveros. Ja ir krīzes situācijas, metos darīšanā. Reizēm ir vajadzīga nedarīšana. Man ļoti nobaidīja tas, ka es turpināšu dzīvot tajā būrī. Tas būrs bija tā neticība sev. Un vienā brīdī, nu es tā kā vienkārši pateicu sev, ka vēl sliktāk ir, ja es nesitīšu to ķieģeli. Un sasist ķieģeli man būtu sasist būri savu. Tā ir neticība sev. Tā ir neticība, ka es varu to, ko es iekšēji jūtu. Ka es varu. Ik pa laikam ir jābūt vaiprātīgi drosmīgam tikai uz īsu brīdi, pasakot sev, jā, es sev dodu to iespēju, es tā kā atļaujos to ielikt sevī. Un mūsos tas GPS ir iekšā iekodēts, tā kā DNS, jā? Bet kāpēc mēs apšaubām sevi? Ja mēs nesakojam tam savam iekšējam, tam savam GPS, es tur sēžu un baidos, es nekad nepiedzīvošu kaut ko tādu, kur pašam paliks vaļā no tā, cik forša ir dzīve, un dzīvot ir forša, un tajā ir sāpes, grūtums, un tā vienmēr būs. Tā vienkārši ir. Un tad, kad tu to pieņem un saproti, ka tā vienkārši būs, nu tad tā dzīvošana kļūst kaut kādā foršāka, un tu paļaujies. Man ir liels prieks, ka gada noslēgumā man ir iespēja runāt ar cilvēku, kuram es sekoju, kura piedzīvojumiem es sekoju ar lielu prieku, tā ir Kristīna Virsnīte. Neskatoties uz to, ka mums jau ir bijusi viena saruna cilvēkjaudā, kad mēs runājām tieši nu, par Kristīnas pieredzi, par drosmi, darīt lietas tā, kā viņa dara, mēs katrs taču augam, attīstamies, mums parādās jauni izaicinājumi, atkal jaunas grūtības, tā kā varbūt noticēt sev, varbūt jaunas grūtības paļauties uz to savu iekšējo kompasu. Jaunas grūtības apzināties savu cenu arī, prasīt to, ko es uzskatu, kas ir manējais. Jaunas grūtības tā kā saorientēties no ar tiem cilvēkiem, kas mums ir apkārt nemaz nerunājot par to, ka kopš mūsu pēdējās sarunas un šīs sarunas pa vidu ir bijis Covids. Un tas maita joprojām vēl turpinās. Tā nebūs intervija. Mēs ar Kristīni sarunāsimies, tāpēc, ka mēs gribam parunāt par tām lietām, kas mums katrai ir bijušas traucējošas un ir bijušas noderīgas, lai mēs varam paļauties uz savu iekšējo navigācijas sistēmu. Kas notika tad, kad mēs to nedarījām? Kas notika vai notiek tad, kad mēs to darām? Kad mums ir grūti to darīt? Kā mēs pasliktinām savu situāciju? Kad mums ir vieglāk to darīt? Ko mēs darām ar tiem apkārtējiem, kas mums traucē, ja varbūt palīdz? Un nu, par to lielo drosmi, kas patiesībā tam ir vajadzīga ne tikai, lai uzdrošinātos iet to iekšējās navigācijas jau tā kā skaidri jūtamo ceļu, bet arī vispirms spētu sajust viņu, jo bieži vien mēs jau savās bailēs nu, to tā kā bloķējam ciet. Tas viena lieta, Kristīna, ko es par tevi zinu, ir, ka nu, tu ļoti ilgi neticēji sev. Nu, tevi ir iekšā tas rockstāra potenciāls. Nu, es nezinu, tad, kad es tevi redzu, nu, es kaifoju. Tu esi tāds baņģugāns. Glamūrīgs baņģugāns. Tas, ka tu man saki, ka es ilgi neticēju sev, es saprotu, ka es sev neticēju 36 gadus. Un tagad tev ir cik? 39. Tad tas ir 3 gadu potenciāls jā, tagad. Ja domājies lielāko savu dzīves daļu, apzinātāko savu dzīves daļu, es neesmu ticējis sev. Jā, un to saka cilvēks, kurš ir tik daudz jau redzēts publiski. Tātad tu pieteici Eirovīzijas dziesmu konkursā, tu pieteici, kura valsts runās. Ak, divas tas bija tik sarģi, jā. Tāpēc, ka man tava kolēģi Ina Kronberga atsūtīja bildes. Jā, tas bija, es gaidīju Amēliju. Un es toreiz biju Eirovīzijas nacionālās atlases vadītāja Latvijā. Absolūti zaži guriķis. Man piedāvāja to vadīt 23 gadu vecumā, kur man vienkārši šķita, nu kā, kāpēc man, vai ne? Un no 23 līdz 36 ir veseli 13 gadi, un tos 13 gadus tu turpināji neticēt. Dekādu, vai ne? Vesela dekāda. Vairāk, jā. Pat vairāk. Velna ducis. Velna ducis, īstenībā sev neticēt. Un
Bet es to tā neapzinājos patiesībā, ka es sev neticu. Nu, tu tā dzīvo, man šeit tu dzīvo un tā īsti nesaproti. Nu, tu esi tāds bērniņš. Bērniņš jau var nesaprot, ka viņš ies, ka viņš atsitīsies par to dīvānu, ja, ja viņš neizņems trajektoriju pareizi. Un tu jau arī tu eji un tu jau nesaproti, ka tu neusticies sev, ka tu netici sev. Tev ir kaut kādas bailes, bet tu tā nesaproti. Un tikai kopš 19. Gada vasaras, jā, ir noticis milzīgs lēciens, ka es sāku saprast, hei, Kristīna, bet šajā dzīvē, kur tu dzīvo, ir tikai viens noteicējs. Izrādās tā aizmēs pati. Cik gadus tu sev neticēji? Man ir gājis baigi grūti ar to. Es nevaru teikt tā, ka es non-stopā tagad sev ticu. Jo ir tās dienas, nu, kad lietas nav notikušas pa manam, nu, tā kā vairumā. Tam pat var nebūt sakars ar mani, bet viņas ir notikušas, nav notikušas pa manam vairumā. Un ja man ir zemi resursi, ja es esmu nogurusi, ja es esmu stresā, nu, piemēram, tur kaut kādas no manas neparedzamas lietas ir, un tad es tādā besī, tas, ko es saucu pālis, nu, tad uznāk tā neticība sev, nevis tāpēc, ka es šobrīd sev neticētu, bet tāpēc, ka, ja nav resursu, ir ļoti grūti sev īstenībā noticēt. Bet man tāds pa lielam bija, līdz mēs ar Mišelu kļuvām par ugunsiešanas instruktoriem, kurā gadā tas bija. Tas bija tajā manā diagnozes gadā, tātad 2010. Laikam sanāk. Nu, es īsāk sakot neatros. Tu tici bišķi ilgāk tomēr. Mm-hmm, sev. bet zini, kā bija? Es atceros, mums tajā uguns iešanas instruktoru treniņā mums bija nu, ļoti daudz traku uzdevumu tur jāpild. Un, piemēram, viens bija jānoiet nevis vienkārši pa uguni, bet 12 metri pa uguni. Nu, tu tur nevari nofufelēt. Nu, tu pa īstam esi pa to uguni. Tev jāiet. Ir, mums bija adata jāizdur cauri rokai. Nu, sākumā mēs tur dēļus lauzām, bet tad mums bija arī ķieģelis jāsasit ar roku. Un tas nolādētais ķieģelis. Es nesapratu vienkārši, kā to ir iespējams dabūt gatavu, kā var ar roku sasist ķieģeli. Es saprotu, ka veči var, es saprotu, ka kaut kādas karatistas tur var, to es visu saprotu. Bet ka es varētu, un man ir diezgan stipras rokas, bet kā es varētu sasist ķieģeli, man nebija nejausmas. Un tas trakākais bija tajā brīdī, kad es sapratu, ko man ķieģelis nozīmē. Man ķieģelis nozīmēja būri. Un sasist ķieģeli man būtu sasist būri savu. Un mums bija pilnīgi visiem iespēja atteikties no tā uzdevuma, ko mums dod darīt. Un es tagad skatos, tur viens džeks, sasit to ķieģeli, tur Mišels iznāk, tur viņš tāds mierīgs, tā kā ziemeļbriedis mans vīrs ir, vai ne? Viņš iznāk, viņš tā kārtīgi tā ielpo, paceļ tur to savu roku un ar tādu kliedzienu, tādu pirmatnēju, tādu es nezināju, ka viņā ir tāda milzīga jauda iekšā. Jā, es iedomāju, es mierīgais Mišels. Jā, un šķiet, tā žļurks izšķīst viss. Un tad tur iznāk, mēs laikam bijām četras meitenes tajā grupā. Grupa bija salīdzinoši maza, mēs bijām 12 cilvēku vai tam līdzīgi, mēs laikam četras meitenes. Es tiešām varu nokļūdīties. Un tad iznāk viena, viņa tāda, es neatceros, viņa bija no Taizemes vai Taivānas, man liekās. Viņa tāda gruntīga tāda, un viņa arī tur tāda maziņa, bet nu, tāda ritīga stipra, vai ne? Viņa paņem džiks, tas ķieģelis divās daļās sašķīt, un es to visu saprotu, bet es nevaru iztēloties, kā es to ķieģeli saplēsīšu. Nu, Mišela saka, bet tas jau tev nav jādara, man meistars saka, tas jau tev nav jādara, bet es pilnīgi jūtu, kā man žņaudz tas būris, kurā es visu laiku dzīvoju, un es pat nevaru tev nodefinēt, kas tas bija tieši tas būris, tagad es zinu. Tā ir neticība sev, tā ir neticība, ka es varu to, ko es iekšēji jūtu, ka es varu. Un es drausmīgi gribēju no tā tikt galā, un es vienkārši sēžu pie tā ķieģeļa, man tas mans ķieģelis rekomandē ir, ja, un tur ir tas Mišels, kas sit to ķieģeli un nākošie ar saviem ķieģeliem, un es vienkārši es gaudoju. Es raudu, un es atceros, ka Mišels sasit to savu ķieģeli ar to milzīgo, un es vienkārši tajā brīdī, kad tas ķieģelis sašķīst, es nu tā kā, nu pavisam jau tur aizraudos un tā, un tad, nu, man prasa, nu tu vispār to darīsi, bet nu man saka, nu atstāj to iespēju atvērt, ka tu to var izdarīt. Un tad tā bija tā būtiskākā lieta, ko es mācījos attiecībā uz noticēšanu sev, visu laiku atstāt vaļā iespēju. A ja nu es varēšu, nu es tagad izeju priekšā un es tur rakal raudu un kratos un tā. Un tad nu, man, nu, es neredzu, kā es viņu varu sasist, un tad es zināju, ka viņiem tur ir viens liels āmurs, un es viņiem palūdzu, vai viņi man var iedot to lielo āmuru, jo nu, tādiem, kas ir tādi galīgi, nu, es neteikšu, ka vārgulīši, bet nu, teiksim, bērniem parasti dod āmuru. Un es paņēmu to āmuru, un es viņu tā paceļu, un nu,
tā, un viņš diezgan ātri tas ķieģelis sašķīst, un es teiktu vēl vairāk saprotu, ka var to ķieģeli sasist, bet es joprojām neredzu, kā es varu to ķieģeli sasist, nu es tur ritīgi, tur es stāvēju, elpoju, tur visādas domas domāju, man bija ļoti bail, ka es saplēsīšu savu roku, jo pirms manis viens vīrietis, viņš sit to ķieģeli trīs reizes, un tas ķieģeli, viņš sasit roku, viņš sasit roku, viņš sasit roku, un tas ķieģelis kā neplīst, tā neplīst, tad es domāju, pagad, tas ir vīrietis, kur te man kādas izredzes ir un tā. Bet man ļoti nobaidīja tas, ka es turpināšu dzīvot tajā būrī. Tas, ko es nezināju, kas bija tas būrs, un tas būrs bija tā neticība sev. Un vienā brīdī, nu, es tā kā vienkārši pateicu jau, ka vēl sliktāk ir, ja es nesitīšu to ķieģeli. Nu, bet es izdarīju lielu kļūdu. Es negribēju vienkārši sasist to ķieģeli. Es viņu gribēju sašķēdīt vismaz 5 gabalos. Nu, un tad bija kaut kāds brīdis, kur es jūtu, ir tā vilka, mēs ceļu roku, es situ. Tas ķieģelis sašķīst 5, man liekas, ir pat vairāk gabalos, un es sasitu arī roku. Bet visiem pārsvarā tas ķieģelis šķīst, nu, tā kā 2 gabalos, nu, maksimums 3 gabalos. Un es sapratu, nu, man taču priekš kam man vajadzēja tajos 5 gabalos, lai tajos 5 gabalos sasistu, bija tai rokai jāiet neriktīgi, nu, ka viņa aiziet nepareizā tur leņķī, tad tas ķieģelis vienkārši saplīst tajos gabalos. Ja es būtu situs vienkārši, nu, kā visi tur sit normāli, 2 gabalos man būtu bijis baigi labi. Un priekš kam vajag sev sarežģīt dzīvi? Var taču no tā būra vienkārši, ne, man pa skaisto, tā kā princese izgāja. Tikai salāt lapiņai, zini, ar sapītu bīzi. Man, redz, kas man kaklā iekārts ir? Zvaigznīte. Jā, zini, kas tu rakstīts varsū? Nē, mīļa. Ticu. Es nesāju sev līdz no tādu atgārdinājumu spēka vārdu, ka es sev ticu. Kristīna, tu tici īstenībā sev. Un man ir ļoti līdzīgi arī tais dienās, kad es, nu, kad jūties, ka tu esi pilnīgi pārguris, iztērēji sev un sev neesi iedevs. Nu, tad tā ticība kaut kur pagaist, bet patiesībā nu, tā virsajūta jau ir, ka es tomēr sev ticu. Nu, kad uz šo brīdi, šai situācijā varbūt es sev neticu, bet pāri visam es ticu. Ka pāles ir pārījuši. Jā, vai ne, ka to izguļ. Varbūt ar galvas sāpēm nākamā dienā, bet lielākoties izguļ. Un zini, kas bija mans būris? Mans ķieģelis bija ugunsiešana, uguns piedzīvojumā toreiz kopā ar tevi. Un... Es pārgāju tikai vienreiz. Es nepārgāju. Jā, bet es nepārgāju to otru un trešo reizi, un es skatos, kā citas vienkārši soļo pāri, atspēršās kā tādi zini, cīņus eņģeļi. Un es saprotu, ka es nevaru pāriet ne otro reizi, ne trešo reizi. Es mēģināju otro reizi pāriet, es mēģināju trešo reizi pāriet. Tad es aizgāju maliņā, izčekarēju savu galvu pamatīgi. Ko tu sev tur stāstīji? Ka es esmu pilnīgi lūzeri. Nu, Kristīna, kas nekas, ka vienreiz pārgāju, vai ne? Tad es pilnīgi lūzeri, un tur neko nevaru. Un pasties, kā citi var, un tu nevari. Un tad kaut kādā brīdī man saslēdzās par tādu ticību un paļaušanos uz sevi, ka tev arī jāsajūt un jāsaprot, kurā brīdī ir jāpasaka stop kaut kam. Jo ja es būtu gājis, es tur būtu 100 punkti piedegusi. Jā, man tur būtu ne tikai uguns bučis uz pēdām, bet tur būtu pamatīgi tā čūlis, jā, ar ko padarboties un ar ko dzīvot, bet pirmajā reizē es nepiedegu. Un jā, tas bija tāds, tā bija tāda ļoti vērtīga saruna ar sevi. Tātad tev tas bija ne tikai piedabūt sevi izdarīt, bet jā. Iedot sev atļauju nedarīt, nejūtoties jā. Kā lūzerei, bet tieši saprotot nedarot, es arī esmu ieguvēja. Jo man, redzi, es esmu darītāja. Un kā kas es daru, un es vispār daudz ko risinu darot, ja ir krīzes situācijas, metos darīšanā, un reizēm ir vajadzīga nedarīšana, un es nesaprotu, kā tas ir tagad nedarīt. Kā? Jūs teiksiet? Nu, mīkstā. Ja? Nu. Nē. nav iekšā. Drosmīgi dara. Jā. Un reizēm ir jāpasaka sev stop, un šeit tu neko nevar izdarīt, pastāvi, nomierinies. Un tad tu redzēji pavisam citu jēgu tajā procesā, kas notiek. Ja? Jo nebija jau stāsts par to, cik reizes man ir jāpāriet. Nebija teikts, ka jā. Kristīna, tu sev noticējies, ja tu pāries 15 reizes. Un pat vienu reizes. Nevajadzēja noiet. Īstenībā, jā, pat vienu nevajadzēja noiet. Nerunāsim par to visu pārējo, kas tur notika īstenībā. Nerunāsim. Jā, tu jau nedrīkst teikt, bet ugunsiešana ir tāds... Ir okay. Ar to visu pārējo, kas tur pēc tam notika. Mums viena no absolventēm bija tāda, viņa bija bijusi pie mums agrāk uz šo te treniņu, kad tas bija tādā mazākā versijā, un tad pēc kaut kāda laika viņa sajūta, ka viņai nepieciešams vēl viens treniņš. Un tas, ko viņa ļoti vēlējās savā dzīvē, viņa ļoti vēlējās bērniņu savā dzīvē. Un viņa atnāk, un viņa neiet pār tai ugunī. Neiet un viss.
Un nākošā dienā, kad mēs runājam, tā kā nu, grupa dalās savā starpā, viņa pilnā vēsā mierā teica, es dabūju to, ko man vajadzēja. Un, ko, nu, kas tas tieši ir? Es šurp atnācu, jo normāli es ietu. Man vajadzēja atrast sevī to spēku, lai saprastu, ka mans ieguvums ir neiešanā. Un šobrīd viņa ir trīs bērnu mamma. Bet, protams, es nesaku, ka tas ir obligāti saistīts, bet cilvēks jau intuitīvi, jo neviens viņai neteica, tev vajag iet vai tev nevajag iet. Tas ir, tu sajutīs. Neviens nevar noiet tavā vietā, neviens nevar pateikt, kā tev ir jādara savā vietā. Tev ir jāsajūt pats sevi, un tas, ko viņi izdarīja, nu, viņi tā kā iedziļinājās sevi un sajūt, un tu man tagad stāsti precīzi to pašu, vienkārši, nu, ka tev tas attiecās uz tālākām iešanām. Ka tas tev... Nu, ka tu vari pāriet, bet tu drīkst arī nepāriet. Tāpat arī dzīvē. Tu vari darīt, bet tu drīkst arī kaut ko neizdarīt. Un lai pēc tam varbūt tev būtu labāk. Nenozīmē, ka tev vienmēr ir jāizdara, lai pēc tam būtu labi. Ja? Reizēm ir labi neizdarīt. Bet es tagad tā rēķinu pie sevis. Tu saki, 2019. gads, tas ir tagad tā, nu, tā kā gandrīz 2,5 gada apakaļ. Jā. 2,5 gada apakaļ. Kad tu sāki just, ka sāk mosties tā tava ticība sev? Nu, redzi, nu, sākumā jau tu vispār esi uz tādu baigā viļņa, nu, sērfa viļņa. Nu, tāda. Nē, es domāju, pirms tā piedzīvojuma. Ā, pirms tā piedzīvojuma? Jo trīs gadi ir tomēr lielāks posms nekā. Es domāju, ka vēl ilgāks posms. Es domāju, ka vēl pāris gadus pirms uguns piedzīvojuma es sāku sevi just, ka es varu vairāk. Ka manī ir kaut kas neizteikts, nu, ka es esmu autonomāka īstenībā. Un ka manī ir kaut kas tāds, ko man gribētos izpaust, bet es esmu vietā. Un vidē, kurā es neļauju sev tam izpausties. Un, ka es esmu kaut kur iestrēgusi, kaut kas buksē. Nu, zini, mums ir pieredze ar iestrēgšanu smiltīs sahāri. Mums arī. Jūs vilka ārā, mums arī. Nu, tāda pamatīga pieredze. Nu, Rīgā un... Tūkstnesī, vai? Mums kā, ir viena putni, zini, ir viena tāda putni, kuri ēd bizbismārītes, un bizbismārītes ir rūktas. Un viņa apēd, un tad viņa apmēram uz kaut kādiem 6 mēnešiem atceras, ka bizbismārītes nevajag ēst, un tad viņas neēd. Paiet 6 mēneši, viņa atkal ēdās bizbismārītes. Un mums ir tāpat ar tām sahāras smiltīm, ja, ka tu esi braucis, iestrēdzis vismaz 3 reizes vienā piedzīvējumā, nākamā piedzīvējumā tu jau zini, ka tu iestrēgs. Bet tu tik un tā brauc, tu esi tas putnis, kas grib to bizbismārītu atkal apēst. Ja. Un es iespējams dzīvē biju, es biju dzīvē iestrēgus, kā mūsu automašīna sahāras smiltīs, ka tu redzi līdz pusasī. Un bez citu palīdzības tu ārā netiksi. Tu vari spolēt, vienā brīdī pārstāji vienkārši jau spolēt, jo tur riepa ir tik dziļa, ka tu vairs neko nevar izdarīt. Un tev ir vajadzīgs kāds, kurš tevi vēl kārā, ka viens pats jau tu vairs tajā nevar. Un tu tur vari ārdīties, tu vari stāstīt, cik tu esi varens. Ja? Vienkārši netiec no turienes ārā. Un es domāju, kādus pāris gadus pirms tām es jūtu tādu sevī, tādu, zini, tādu kņudēšanu. Darbošanos, nu kaut kas... Ka iekšēji jā, kaut kas notiek. Kaut kādi procesi notiek, bet es kaut kā to slāpēju. Bet tagad, kas bija tas, ko tu slāpēji tieši? Tā kā, nu tie procesi tev teica, dari, nu tā kā meties darīt kaut ko citu, maini savu nodarbošanos, vai kas tur bija? Kas bija nu, tas, tādu, ko tu slāpēji? Tādu savu rebelismu, zini, manī izrādās. Dumpinieks. Dumpinieks, manī ir... Es esmu baigā dumpinieca īstenībā. Es izskatos tikai tādu ļoti rāmu. Nē, vairs jau neizskaties. Salauz vispār man. Priekšstat par mani tagad. Manī kādam baigais. Tev tā patiesība bija jāpasaka? Nu, es esmu baigais dumpinieks īstenībā. Nu, bērnībā es biju rītīga dumpinieca, kas izpaudās un iestājās par kaut ko. Un redzi, kas manī urdēja, nu, ka man ir jādara tā, kā citi ir iedomājušies darīt. Es taču redzu, kā es gribētu darīt. Un tas bija tas, ka man ir pa savam, man ir savs redzējums, man ir, hei, mēs varētu šādi. Tu saki, nu nē, bet tāpēc, ka tu esi te, tev jādara tomēr tā, jo tu ienāci, tu neatnāci ar to. Runa ir par darbu, jā. Runa ir par darbu. Un redzini, tas rebels tur trakoja, līdz vienā brīdī izlauzās. Vienā brīdī bet, izvilka man no smiltīm. Tajā brīdī, kamēr tu tam vēl neticēji, nu kas ir tās domas, ko tu sev stāstīji pa galvu, ar kuru tu centies nu, tā kā noslāpēt to iekšējo sajūtu, kur tava navigācijas sistēma saka, hei, babe, laiks darīt kaut ko citu, ko tu sev stāstīji? Ka man to nevajag. Tās muļķības, ko es esmu iedomājusies. Nu, ka tāda brīvība. A, ko tu biji iedomājusies? Es biju iedomājusies, ka man vajadzīga brīvība, ka es gribu būt pati sev vadītāja. Tieši radošanā. Radošanā. Gribu būt pati sev vadītāja, es gribu savu uzņēmumu, es gribu... Savu raidījumu, es gribu doties pasaulē, es gribu būt nepiesieta vietam un laikam, es gribu būt neatkarīga.
Un nē, Kristīna, tev nevajag. Tu neizdzīvosi, ja tu būsi neatkarīga. Tad tev bija bail, ka tev nebūs pietiekami daudz naudas. Jā, man šķiet, ka man būs... Tu vispār draudēsi vēl, ka nevar rēķinu samaksāt. Jā, tas tilts ir. Tas tilts kaut kur man vienmēr tie stāsti par tām ģimenēm zem tilta ir bijuši. Jā, es tiešām nezinu, varētu domāt, ka baigi daudz dzīvo zem tā tilta, bet man arī, man Mišela saka, neuztraucies, mēs nebūsim zem tilta. Vai ne? Man ir brīnišķīga ģimene. Tai laikā man bija vēl arī tētis, un man ir mamma un tētis, un nekad neļaut man nokļūt zem tilta, nekad mūžā. Bet galvā ir, mēs būsim zem tilta. Jā, mēs būsim zem tilta. Nē, tas būs arī kauns milzīgs, ka man būs jāiet zem tā tilta. Vai man būs baigais kauns, ka man tiet būs jāiet strādāt tādu darbu, kuru es varbūt pat negribu strādāt. Nu, kā man psihoterapeiti pēc tam to sauc par tranzīta darbu, jā. Lai tu nokļūtu kaut kur, varbūt reizēm ir jāpadara kaut kāda tranzīta darba. Tas tāpat kā ar lidmašīnu. Ja nelido pa taisnu, tad var arī ar pārsēšanos. Jā, bet redzi, 2015. gada janvārī mēs bijām Marokā pirmo reizi. Toreiz mums bija tikai Amēlija. Un tad uz vienu mirkli mums Marokā pievienojās draugu ģimene. Viņa, kad bija bez bērna tajā reizē, un mēs izdomājām, ka būtu baigi forši aizbraukt uz tūkstnesi, un mēs noīrējām pavadoni, nolīgām pavadoni, noīrējām džipu, un mēs braucām. Un mēs pavadījām naktī teltī, 0 grādos, augstumā milzīgā, un vakarā pie ugunsku runājot ar nomadiem, kas tur dzīvo, kas ir tavi gidi. Mēs viņiem sakam, bet kā tad, kad karavāns iet cauri tūkstnesim? Kā viņi zina, kur jāiet? Mm-hmm. Un tas, ko man toreiz gids ar tādu turbānu galvā, pie uguns, kuru bungām skainot atbildēja, Kamīlī ir viņa personīgais GPS. Viņš vienmēr zina, kur viņam ir jāiet. Viņš vienmēr zina, uz kuru pusi viņam vakarā ir jāapguļas. Viņš apguļas pret noteiktu debes pusi, pret noteiktu zvaigzni. Viņš zina, viņš sevi neapšauba un viņš sev nejautā, vai viņš var. Viņš vienkārši iet, jo viņā tas ir. Redzi, un tas manī ir palicis tik spilgti, kaut kā, tik ļoti, ka man šķiet, mums cilvēkiem ir ļoti līdzīgi, mēs zinām, kur ir jāiet. Mēs zinām, kam vakarā mums blakus ir jāapguļas. Mēs zinām, kurš no rīta ir jāsamīļo. Ja? Un bieži vien patiesībā tie esam mēs paši, kuriem mums ļoti, ļoti vajag, lai mēs paši sevi samīļojam. Un mūsos tas GPS ir iekšā iekodēts. Tā kā DNS. Ja? Bet kāpēc mēs apšaubām sevi? Kamīla sevi neapšauba? Kāpēc mēs sevi apšaubām? Nu jā, man uzbrīd, protams, tā jautājuma ir, nezinu, vai zinātnieki saka to paši, bet beduīnam patīk tādu stāstu stāstīt, bet nav jau runa par to, ir vai nav tā, bet runa ir par to, ko šis stāsts, kā tas norezinēja ar tevi, kā tas norezinēja arī tagad ar mani, un es domāju, ne tikai ar mani. Un kā tur ir ar to Kamīlu īstenībā nav svarīgi. Iespējams, viņš sastāstīja pilnīgi muļķības, jo viņš sastāstīja, zini, ko vēl sastāstīja, ka neuztraucieties, skorpioni guļ janvārī. Tādas muļķības skorpioni janvārī nekad nav gulējuši. Viņi neiet ziemas miegā. Viņš vienkārši negribēja, lai tu tur viņam nervus bojā tajā vakarā. Iespējams arī par Kamīlu pilnīgās muļķības, bet tas uz mani ir atstājis milzīgu iespaidu, ka mūsos ir šī navigācijas sistēma, tikai nes kāpēc mēs viņu mēģinām ierakt. Ja, aprakt ar vēl uzklapēt ar lāpstu virsu un uzlikt betona kapakmeni pāri, ja, lai tad guļ mierā. Nav ko trakot. Mums saistībā ar to programmu, kas mums tagad iestulītās vaļā gandarīm, un, mums ir tas GPS iztulkots, gandarīm un prieka sajūta, jo man bieži cilvēki prasa, nu kā tad, lai es zinu, kas tad ir tas manējais, nu kā tad, lai es sajūtu sevi, un es viņu saprotu, man bija precīzi tā patās kādreiz. Kā mēs te sevi, nu, tajā sajūtam, ir, ka tas, kas ir manējais, viņš tā kā novibrē. Nu, un ne jau novibrē ar tādu, nu, ka nelabi metās. Novibrē ar kaut ko patīkam. Tas klauns, kas ir, tagad nesajauktu vārdu, uzvārdu, Slava Paluņin, man liekas, ka viņš teica, dzielēji to, atšivauci, jā, zvinkait, zvankait, kā tur, dzinkait, nu tri dzinkait, dari to, no kā tev iekšā dzinkā. Nu, es varu teikt, skan zvaniņa vai vēl kaut kā, bet tas dzinkā ļoti man patīk. Un tas, ko tu teici, tev jau tajā agrākajā laikā, nu pirms tu saņēmies saviem lielajiem soļiem, tev jau bija tas, gribu ceļot,
gribu brīvību. Nu, viņš nāk no tādas gandarījuma sajūtas, vēl tas nav noticis, bet kad tu iztēlojies, es to darīšu un jau jūti, man būs gandarījums. Un arī no tāda prieka, ceļot, savs raidījums. Un, jā, un toreiz, tajā 15. gadā, es atceros, mēs bijām tagad Zulīcī, Marokā, un tu redzi visus tos kemperistus, un tu nesaproti, a kā viņi nebankrutē, esot te mēnešiem? Nu kā, tas taču nav iespējams. Bet kaut kā tie cilvēki to izdara. Mm. Tad jau iespējams es arī to varu. Bet pasargi Dievs, es taču taču to taču nevaru. Tu taču neesi bagātā ārzemes pensionāre. Es esmu no parastas ģimenes. Tev līdz pensijai vēl jāstrādā un jautājums, vai tev vispār tur kaut kas būs sastrādāts. Nu, ka visticamāk nebūs. Nebūs jāveido milzīgi uzkrājumi, lai mēs vispār vecumdienās izdzīvot. Nu, tas taču nav par mani. Jā. Un es visu laiku domāju, nu kā lai es atkožu to, kā viņi to dara. Nu, nu. Kas viņiem ir tāds, kā man nav? Un kas man ir jāizdara, lai es to dabūtu? Un es baigi par to lauzīju galvu. Bet tad, kad tu lauzi galvu, mēģini tā izdomāt, nu nekas jau tajā galvā neienā. Nav, nav. Tev ir jāiet cauri noteiktiem procesiem, jāpiedzīvo noteikti izaugsmi, lai tu vispār saprastu. Domāšana absolūti jāmaina. Pilnīgi, radikāli, krasi jāatsakās no iepriekšējās domāšanas un jādomā pa jaunam. Varētu padomāt, ka es baigi viegli ir, vai ne? Nu, ne, tas, ir ne tas principā ir neiespējami. Nav, ko nozīmē domāt pa jaunam? Kādas muļķības mēs entos 11 gadus esam domājuši šādi, nu kā, nu ja tu esi iebraucis vienu ceļu, nu kā tad tu iebrauks blakus citu ceļu? Nē, nu šis taču ir tas drošais, kas nu, tur zin, tur iet burlaks uzkritīs. Un tumsā jau vienmēr kā dzīvo, vienmēr kāds var ieraut tevi, ja? Un tas jau ir tā iešana tumsā, ja? Un jā. Paļaušanās uz to savu iekšējo GPS, ka tas kā mīls nešaubās, un tu arī nešaubies. Un, o, es baigi, nē, es šaubījos. Zin, kā man bija tādi, tādi mirkļa izrāvieni. Nu, pastāsti tieši, kur tu viņu sajūti, kas tas bija? Nu, tāds mirkļa izrāviens. Pirmais mirkļa izrāviens bija 10. Gadā, kad mēs aizbraucām uz Indiju, un tas bija tāds mirkļas aizgājumu no darbiem. Un es nezinu, vai man pēc tam būs darbs. Vau, wow, baigā rebelena, ne? Nu, tāda dumpinieca ritīva. Izdarīju. Pēc tam atbrauc apakaļ. Nav jau varbūt. Uzaicināju vecajā darbā apakaļ. Jo, jo, iešu apakaļ, tur ir droši. Nu, zini, tādi izrāvieni. Vēlreiz pēc kāda laika bija tieši tāpat. Nu, tajā laikā pirms tiem 3 gadiem, nu, pirms 5 gadiem, kad man radās tā doma, ka varētu atkal aizgāju no darba. Atkal sēdēju. Kaut kā kas ne. Uzaicināju apakaļ. Skriešiem. Jā. Nu, redz, ir tādiem kaut kādiem izrāvieniem. Es mēģināju kaut kur tā kā, kaut kādiem uzplaistiem. Tā kā bērns, ka viņš mācās staigāt. Nu, nav tā, ka viņš nestaigāja, piecēlās un aizgāja. Jā. Viņš piecēlās, pagāja, pļurkš nokrita. Atkal, akal piecēlās, akal pagāja. Jā. Un tai pēdējā reizē sapri, Kristīna, nav varianti, tev ir jāiet. Jā, nu, jau, nu jau var arī tikai staigāt. Jā, ko vairs pļurkš. Varbūt sākumā tā gāze lēdamies, un tā arī ir gāze lēdamies sākumā, bet Kristīna, tev ir jāstaigā. Cik tu skriesi atpakaļ kaut kur, uz kurien tu skriesi? Kas ir? Nu, kā tu mēģini ierāmēties krūzītē, ja? Kurā jau ir kaudzīte, jau ir uzputotas putas, kapučīno, tu vēl mēģini kaut kur tur ierāmēties. Jā, un tad tā bail, ka tecēs pāri, un sāk tecēt pāri. Jā, es tā arī zināju, ka kļūda tā ir. Un tā. Nu, jā. Un tā, bet ar kaut kādiem tādiem, zini, tu jau sajūti sevī tādu, ka varētu pataustīties, varētu. Vai ne? Vai ne? Jo vilina, nu kaut kas tur ir, bet nedodās rokā. Nē, nedodās, sākumā nedodās, un kamēr tu neesi, nu kamēr man šķiet, tu neesi tādā ritīgā pakaļā, visādās nozīmēs, es ļoti atvainojos par savu franču valodu, bet... We speak fluent French here. Jā, man ne? Keep Frenching. Kamēr, jā, tu neesi tādā pakaļā, tikmēr jau tu tā tausties un baigi ērti sēdi kaut kur. Tas nekas, kad īstenībā jau nav ērti. Nav jau labi. Īstenībā tas, kur tu esi, nav spiež, ritī kurps spiež tā, ka, zini, naks nomauksies bez mazvainos, bet tu turpini vilkt. Bet tāpēc kurpēm te bail, ka būs sliktāk. Jā, absolūti. Es tarp citu tagad atceros, tu tikko teici, tu aizgāji no pirmo reizi, jā, un tad ir tā, es vairs nekas neesmu. Nu, labi, es ceļoju, jā, bet man liekas, ka tas, kas mums ļoti traucē sajust to savu iekšējo GPS, to savu kompasu, ir tas, tā persona, kas ir mūsos nu, tā kā radusies vai ko mēs esam uzbūvējuši. Es atceros, ka tad, kad es braucu uz Šveici,
Man tas lielais pagrieziena punkts bija tāds, ka šeit Latvijā dzīvojot, nu, vien brīdi es nodzīvojos līdz tam, ka es nezināju, vai es vispār dzīvot gribu. Nē, nu, es zināju, es neredzēju jēgu dzīvot priekšā. Es negribēju arī tur pašnāvību taisīt, nu, nav ko mammu abēdināt ar tēti. Turklāt, nu, man tādi garīgie uzskati ir tādi, ka tas nebūs visticamākais risinājums. Nu, man nav garantijas, ka izdrot pašnāvību būtu beigais risinājums, tāpēc es pat pašnāvību nevarēju taisīt, cik slikti man viss bija. Nav garantijas, ka izdosies. Nevarēju izšķikt. Nē, es domāju, ka man izdotos, bet man bija bail, ka nebūs jēga no viņas nekāda. Un tad jau man vairs nebūs nekādas rīcības spējas. Tāpēc es, manā gadījumā es viņu netaisīju, bet es neredzēju jēgu dzīvot. Un tad tas viens variants bija, ka jā, ir forši, ja es varu varbūt aizbraukt projām, bet labs darbs. Nu, pietiekam liels amats direktoru, gana lielā nodaļā. Un tad bija tā, nu, parādās tā iespēja braukt kā viesstudentam doktorantūrā, pievērsties tikai tam savai, tai savai disertācijai, tam savam pētim, kuras tā arī vēl nāc līdz šim brīdim uzrakstījis, bet tas ir vienkārši skrienot notikumiem uz priekšu, tas nav svarīgi. Tad man bija tā, ka man ir jāiet prom no tā darba, vienkārši jāiet prom no tā darba. Ir. Un es atceros to rītu, kad es pamožos, es aizgāju prom no tā darba. Vakar es biju direktori ļoti lielā firmā. Šodien es esmu nabaga students. Un tas bija tā, es gribēju, lai tā būtu. Es zināju, nu, ka man tas ceļš ir jāiet, jā, nedroši un tā, bet vienkārši tā pierast, nu, tā kā cita identitāte. Un man nav tā, ka man interesē būt tur kaut kādai tur svarīgai personai, es pat, nu, savā ziņā uzjautrinājos, bet tik ļoti ir vajadzīgs izkāpt ārā no tās identitātes, kas tad tu tur, nu, kas, ko tu esi uzstrādājusi. Nu, ko tu vari pielikt aiz tā komata? Un man sākumā bija ļoti savādi, ka es nevaru tur neko pielikt aiz tā komata. Kas tas tāds ir? Šobrīd jau arī, ko tad es tur varu pielikt īstenībā aiz tā komata? Es nevienā televīzijas projektā aktīvā neesmu. Un redzu, viņš šobrīd arī, starp citu, vēl pirms dažām dienām sarunā ar mammu. Mamma saka, ai, zinu, tās visas foršās sievietes, es esmu no maz lauka ciemie, prasu, ko tu tā kiku nevar redzēt vairs televīzijas ekrānā, viņas tur vairs nav. Lūzera atkal, jā. Man mamma saka, tev tiešām nepietrūkst. Un es uz viņu skatos, ne, man ir baigi labi, mamma ir tur, kur es esmu. Es apzināti aizgāju no kāda televīzijas projekta pavisam nesen, lai es nebūtu piesiet vietai. Lai es varētu doties tur, kur es vēlos doties. Es jūtos labākā nekad. Man viena alga, ka es tā komanda ir absolūta nula. Es jūtos pilnāka nekā jebkad. Es jūtos labi, droši, pārliecināti. Un jā, nu kā tas ir, ka tev nav titula? Nu, kāds tituls man ir vajadzīgs? Ja, jo īstenībā mēs jau nedzinamies pēc titula, lai mums būtu tituls. Mēs jau dzinamies pēc tā, kā mēs domājam, mēs jutīsimies, cik forša mums būs dzīve, ja mums būs tas tituls. Tituls jau pats par sevi to sajūtu nedod. Jā, man ļoti patīk. Mans vīrs koučojās. Viņam ir coach, biznes coach, ar ko viņam ir sesijas. Un nu, viņam ir tāda dūla ideja, ka viņš gribētu līdz kaut kādam noteiktam laikam nopelnīt citurtos miljonus. Viņš zina, ko nozīmē, ka ir miljoni, šī pieredze nav sveša, un viņš grib, jā, izdarīt to. Un zini, kas man ļoti patīk? Es dzirdu tās sesijas, jo tas notiek online, un es esmu mājās blakus istabā, un man arī tas ir ļoti vērtīgi. Es izbraucu uz viņu reizi. Blakus ieguvējis. Blakus ieguvējis, jā. Un man ļoti patīk tas, ko viņi saka, nevis cik tu gribi, un ko. Ko tev tas iedos, kā tu jutīsies? Kas ir tā pieredze, ko tu gribi? Jo viss patiesībā ir mērāms pieredzēs. Ja? Nevis apjomos, bet pieredzēs. Kas ir tā pieredze, kuru tu gribi? Kas ir tā sajūta, kuru tu gribi noķert? Kādu? Nu, es gribu, jā, lai dienvidos mums ir savu māju. Es gribu rakties dārzā, tādu mieru, tādu drošību, ka tev nav satraukums par tādu pamatizdzīvošanu. To jau mēs gribam. Nav jau svarīgi, tur ir 5 vai 7 miljoni. Tas jau vairs neko nemaina, vai ne? Bet to sajūtu, to pieredzi, kas ir tas, ko es gribu. Un jā, un es vienmēr esmu gribējusi to brīvības pieredzi. Man brīvība ir augstāka pāri visam. Visi var teikt, ka tā ir mīlestība. Es teikšu, ka brīvība ir māza solīta augstāka. Tad, kad es aizbraucu no Latvijas, no šīta darba tajā sfērā, tas tieši turismā strādāju, tad arī, nu, uz brīdi es biju students, nu, es tur vēl padzīvoju kā students, man tur pagarināja uzturēšanos un tā, bet, nu, vienā brīdī ir skaidrs, nu, tā nauda ir jāsāk pelnīt, un es precīzi tāpat kā tu, es negāju atpakaļ uz to darba vietu, jo tas nozīmē atgriezties Latvijā, es atradu darbu turismā Šveicē, es arī tieši tāpat tās, nu, tas ir tas, ko es zinu, tas ir tas, ko es daru. Un nebija, nu, es biju pateicīga, ka man tā iespēja ir, tā kā tu teici, tavu terapeitu saka, tranzīta darbs, ja, man viņš ļoti bija vajadzīgs, man vajadzēja gan tos dokumentus sakārtot, gan man vajadzēja savus ienākumus, viss ir kārtībā, bet arī saprast, tas ir
tranzīta darbs, bet es uz viņu, nu, es uz viņu iekritu. Nu, es atceros, man bija tāds diezgan liels besis, man riebās iet uz to darbu, man riebās, nu, kad es skatījos pulkstenī, nes cik reizes, kad varēs iet projām. Un es to darbu darīju lieliski, priekšniekam ļoti patika, kā es strādāju, nu, tur Šveicē viņi tur tajā brīdī visiem griez rokas ārā, man neviens nevarēja izgriezt rokas ārā, jo es strādāju ar Krieviju, es strādāju ar Austrumu Eiropu, viņi tur neviens galā ar viņiem tikt nevarēja. Nu, līdz ar to man bija ļoti, nu, tāds, nu, salīdzinoši privileģēts stāvoklis, bet es nevaru aprakstīt to riebumu, kādu es jutu katru svētdienas vakaru, ka nākošā dienā ir jāiet atkal uz darbu. Tā kā zinu, ko nozīmē atgriezties tur. Tu tā saki, ja to zināmo taciņu, mēs esam nofilmējuši piedzīvojumu seriālu Izglābt kemperi, mēs aizbraucām paši divi tā ar... Kas tev vēl šitais būs jāstāst. Jā, un zini, man bija iespēja iet klasisko taciņu, atdot šo seriālu televīzijas kanālam. Tā kā tu esi pieredzējis. Un starp citu, agrāk jau tas tev skaitījās panākums. Jā, agrāk man tas bija panākums, milzīgs sasniegums, ka es pati esmu noproducējis raidījumu, virs manis neviena nav, tā ir mana ideja, es pati esmu to izdarījis un rekordus esmu iedevis televīziju, un tas ir ritīgi superīgi, televīzija no manis nopērk. Jā. Tas ir milzīgs sasniegums, uz to es gāju, un šobrīd es saprotu, ka es gribu brīvību vairāk. Vēl lielāk. Un neādot televīzijai ir milzīgas izaicinājums. Man daudzās sirds. Nevis aiziet to klasisko ceļu. Es zinu, televīziju nopirks. Es saņemšu noteiktu naudas summu par to. Bet es gribu pajust un to pieredzi, kā ir, ka es esmu pati to izdarījis. Pati nofilmējis, pati visu izdarījis, pati tā mana brīvība. Es pati esmu izplēsus to savu brīvību un rekur. Esmu dabūjusi to gatavu bez televīzijā, ja? Kur Kristīna 18 gadus ir bijusi televīzijā. Viņa zina šo taciņu, ja, ka televīzijā aizies cilvēks skatīsies. Bet vai skatīsies, ja Kristīna pati to būs izdarījusi bez televīzijas? Jā, tas tev būs mums ļoti interesants tests, mums labs eksperiments esi. Vai? Lai mēs pārējie varam uz tavu rēķinu izklaidēties, kā mēs tev ir snītei turies. Un redz, aplauzīsies tas. Un zini kā, es esmu gatava aplausties patiesībā. Tad, kad es runāju Tu neizaicini! Jā, es esmu patiesi, tad, kad es runāju ar savu montāžu režisoru, viņš saka, bet tu saproti, Kristīna, ka tev būs diezgan daudz man jāsamaksā. Un tu to naudu apakaļ tā kā nedabūsi. Es saku, es saprotu, bet tas nebūs zaudējums. Tā būs mana skola. Es būšu samaksājis par savu skolu. Nu, diezgan daudz es būšu samaksājis par savu skolu, par savu izglītību. Bet kur ir izglītība bez maksas? Jā. Ja? Labi kursi. Kur tu aizies labos kursos pa brīvu? Ja, es starp citu tikko kā intervēju Mārtiņu Rītiņu. Un tas, ko viņš teica, ir, ka, nu, ja tu gribi būt labs pavārs, tad tu ej praksē. Un prakses laikā gads, pusotrs, tev neviens nemaksā. Ja domājies, tu ej strādāt mēli pār kāras, ja kapā sīpolas, beras katlus, tev neviens nemaksā. Tā ir, tā kā tu saki, nu, tas ir bez maksas, nu, tā kā prakse nav bez maksas, nu, tas neesi, skola nav bez maksas. Tur tu maksā ar saviem sviedriem, ar savām negulētajām naktīm. Un vēl samaksā klāt iespējams, lai tev paņem. Jā, lai tev paņem. Jā, tas arī ir stāv rindā, lūdzu, ņem iet man, es gribu šo. Es esmu gatava šai skolai. Nu, es izgāzīšos, viss. Bet tas nenozīmē, ka nākamo es došu televīziju. Tas nenozīmē. Es tu domāšu, kas jādara citādāk. Bet mēs pagaidām paliksim pie tā, ka šis vēl ir jāpalaiž. Ja? Jā, mēs vēl neskrienam pie tā, ka tas jau ir garantēta izgāšanās. Nē, varbūt pēc kuras tu darīsi vēlreiz tieši to Varbūt tā būs pavisam, es nezinu, ko šī pieredze man iedos, es ļoti esmu atvērta, man ļoti patīk tas, kā tu parasti sāki, tev nav jāizlemt tagad, paturi prātu atvērtu, un tā iespējams ir tā labākā ceļmaize, ko tu man esi vispār iedavus par to, ka kādā situācijā es nonāku, un es sev sāku Kristīnu paturi prātu atvērtu, nē, tu vienmēr paspējis pateikt, arī Jāgaņa jau tu vienmēr paspējis pateikt, sajūti, saproti. Patausties, paskaties, kas tur ir atvērta prāta. Ja? Ka tas tev varētu būt iespējams. Jā. Neklapē cieto savus lūžus. Es zinu, tā kā zirgs, šits nav jā. Neko negribu zināt. Aiziet, tik taisni. Bet atgriežamies atpakaļ tajā vietā, kur mēs abas divas katra savā dzīvē bijām ar to, ka Nu, es nevaru atļauties sev noticēt. Doma tāda ir, es atceros to vasaru, to 19. Gada vasaru, kad mēs tev stāstam, es tev sāku, Kristīna, tu esi, tu esi TV zvaigzne, lai vai kur tu būtu, tev vīrs saka, tu varbūt pati pastāsti. Es atceros, es biju piesēdusi Baronu ielā uz apmalītes. Pie sporta pils. Pie sporta pils, man bija iesāpējusies muguru, man Kaspars nāca pretī ar bērniem,
Kāda iespēja, ka tu man nāc pēkšņi pretī, vienkārši no masāžas tu nāc, un tad mēs satiekam Mišelu, un jūs man vienkārši stāstat, Kristīna, tev ir dzīvē visas kvalitātes dotas, lai tu vari būt pati par sevi, kas ar tevi ir, un es tā. Es atceros to mūsu izmisumu. Mēs tur tās trietā, mēs tev tur močiem. Tev tur tās, tev tur. Kaspars tāds nabadiņš. Es jau sen viņam to saku. Jā, varbūt tu Laura dzirdēsi. Varbūt šitie divi tev kaut ko. Ja, bet es ceru, ka tu tā kā sadzirdēsi. Un tu pilnīgi var redzēt, ka tur sēdi un tu jau aizspēldi tajā. Nē, es nevaru. Un tad bija tas, ko es atceros, mēs ar Mišelu tev tā kā lūdzām. Okay. Tikai lūdzu nepieņem nevienu lēmumu tagad. Nu tā kā netaisi sev ierobežojumus tagad. Tu gribēsi pēc piedzīvojuma pateikt nē tām savām iespējām. Nu tad dari to, jo tad tev būs lielāka skaidrība, bet tikai lūdzu nedari to tagad. Tai pālī nepieņem lēmumu. Man nepālī aprecēties. Ak, diediņās, man nekam kā un palikt kaut kur, tās jau ir tādas precības uz noteiktu laiku. Un jā, es pateicoties tam, esmu iemācījusies neparakstīt līgumu uzreiz, nepateikt jā, kaut vai tev piedāvā lielisku iespēju, nepateikt pa. Bet tu arī nesaki nē, vai ne? Bet arī nesaku nē, nav tā. Tu aizēji apskaties par es jā, es aizēju apskatīt, pasties, kas tie par cilvēkiem ir, kas viņi, tu vari ar viņiem, nevari. Un tad, bet jā, es biju pālī patiesībā. Bet un galvenais, mēs jau nebijām tie pirmie labi tavs vīrs, jau laicīgi redzēja tās lietas, bet bez mums, kas mēs jau pašās beigās tik ar Mišelu pienācām klāt, tā kā mums veidojās ar tevi jauna draudzība, bet tev jau bija vēl arī citi cilvēki, kas tev teica. Absolūti sveši cilvēki. Tai pašā Instagramā, toreiz, kad es aizgāju no māmiņu klubu, man ļoti daudz rakstīja Kristīna beidzot. Tu beidzot saproti, ka tev ir jāiet cits ceļš. Jā, un nav jau runa par to, ka kaut kas nebūtu ar māmiņu klubu, vienkārši Nē. Tu biji izaugusi tajā, kas tev ir vajadzīgs. Tur tā lieta, māmiņu klubs man bija milzīga skola patiesībā. Manam es varu, nevaru, robežām manām ļoti daudz, ka īstenībā milzīga skola. Un būtu muļķīgi pateikt, ka tas viss ir bijis mēslis. Tā bija mana izglītība. Bet tev jau daudzi cilvēki teica, Jā. Ka tu esi spējīgi uz ko vairāk, un Jā. Viņi tev to bija teikuši stipri vēl pirms mums. Stipri vēl, un man šķita, jā, varētu. Tā kā, visāk, tā kā, viņi tev saka, ka tu varētu, vai ne? Es nezinu, man vismaz tā reakcija pašai vienmēr bija tāda, viņi man tā saka, kā es gribētu, lai tā būtu taisnība, bet nav vēl tā potenciāli noticēt tam, ka tā ir taisnība, ka var uz sevi paļ. Un drausmīgi muļķīga situācija, ka sveši citi cilvēki tev tic vairāk nekā tu pats sev. Nu, bet man liekas, ka tā ir arī ļoti vērtīga situācija, jo tu pat mūsu sarunas sākumā teici, kad mēs paši to nejūtam, ka jau ir, nu, tā kā, jā, kad ir jau tie varianti. Es atceros, kad es Šveicē biju, viena no lietām, ko es apsvēru, es domāju, es gribu iegūt tur nu, doktora grādu, tur tieši finansēs, korporatīvajās finansēs. Man ļoti patika tas mūsu pasniedzējs, viņš nu, fantastisks cilvēks vienkārši. Un man arī uzrakstīja profesori vairāki rekomendācijas vēstuli, un es vēl gribēju viņa rekomendācijas vēstuli, lai es, man liekas, ka es toreiz vai Lozannā laikam vēl gribēju pieteikties, un es eju pie tā no korporatīvo finanšu profesora, un es viņam saku, ka nu, es gribētu to doktorantūras, doktora izglītību tur iegūt, lai viņš man uzrakstītu to rekomendācijas vēstuli, un viņš tagad tā godīgi apsēžās ar mani, viņš ļoti laipns, viņš ļoti sirsnīgi pret mums visiem izturējās, un viņš saka, Laura, tu tiešām tajā jomā strādāsi, un es nevaru viņam samelot, jo es skaidri zināju, ka es eju uz finansēm, tāpēc, ka tad man būs daudz naudas, ar ko es varēšu darīt to, kas mani patiesībā interesē. Manā gadījumā darīt pasauli labāku, ja? Vienlaicīgi pašai baudot. Tas nav tā, ka es daru pasauli labāku un pati mirstu badā, absolūti nē, man ir arī vajadzīgs komforts, man ir vajadzīgs manas izklaides, man ceļojumi, bet vienlaicīgi es varēšu darīt pasauli labāku. Un es ņem saku, nu, īstenībā es jau tik to naudu tur gribu nopelnīt, lai es varu darīt to, kas ir manējais. Un viņš tā skatās man, viņš saka, kāpēc tu uzreiz nedari to, kas ir tavējais? Viņš saka, tu atvaino mani, es gribētu tevi ieteikt, bet es nevaru, tāpēc, ka tu jau tur nebūsi. Nu, un mēs varam uzņemt tikai noteiktu daudzumu doktorantūras studentu, tāpēc es tev neiedošu to vēstuli. Ne jau tāpēc, ka tu viņu nebūtu pelnījusi, bet tev ir jādara kaut kas cits. Es nevarēju uz viņu apvainoties, jo nu, man ļoti, ļoti patika tas profesors, bet man tā bija, no, kaut kā žēl, varbūt vajadzēja tomēr samuldēt kaut ko. Vajadzēja patika strādāt. Jā, pēc tam pateikt, nu nē, tomēr izrādījās, ka nevar, jo lielākā daļa jau to studentu nepalika universitātē, bet gāja darīt kaut ko citu. Un viņš arī tāds bija, viņš saka, bet tev taču interesē kaut kādas citas lietas, pasties ar kādu aizrautību, tu tur runā, nu par vēl kaut ko, ja man arī pārējie studenti Šveicē teica, viņš saka, a kāpēc tu mācies finanses? Tev vajadzētu cilvēkus konsultēt. Es domāju,
Kur kādi ir riebekļi, lai tam baidās no manas kā no konkurenta, nu tajās finansēs, ja? No, jo vietas ir ierobežotas. Es vienkārši nu, es neklausījos tos cilvēkus. Man likās, ka nu, ko viņi tur mūd, bet kaut kas iekšā bija tā kā, nu, bet forši, ka man tā novērtē tomēr. Ja? Jeb, nu, kad tas profesors teica, kāpēc tu uzreiz nedari, nu, ja es varētu, būtu jau forši, bet tā ļoti lielā neticība, ka tas, ko tev saka, nav taisnība. Nu, kad ir tā, kad viņi mani pārvērtē, ja viņi zinātu to, cik es sūdīga esmu, tad viņi man tā neteiktu. Jā, vai ne, bet iekšējā nu, tā navigācijas sistēma kaut ko jau dod tādu signāli. Jā, jo tas ir tas, ka tas dzinkajiet. Mm. Jo tajā brīdī, kad tev tas otrs cilvēks pasaka, un tā, nu, tā kā iedegās tāda spilgtāka tā iekšējā gaismiņa, zini, tā kā, nu, ja, piemēram, GPS būtu šeit, kurš ir tur nosprādzis, ja? Un tev pasaka to īsto lietu, un tur tā kā tāda blāva gaismiņa sāk parādīties. Nu, tā kā, nu, tas dzinkait, tas, kad mani tas uzrunā, o, oh, es to gribētu, es tam neticu, žēl, man tas nav iespējams, bet tajā brīdī, ka ir. Nu, man liekas, ka tas ir viens, ko es parasti iesaku cilvēkiem, pievērsiet uzmanību, tā var sajust, ja tu pats, saka, jā, ja tev citi saka, un tev tas liekas, man jau patiktos, jā, nav jau nekā no tā, bet man jau patiktos, tas man jau patiktos, nu, reku tava, tavs tas GPS iedegās, pateicoties tai strāvai, ko viņi tev ar savu sakāmu nu, tā kā iedod, lai tā lampiņa var tā... Nu, saslēdz ar to satelītu, jā, un satelītes, re, kur ir signāls noķerts. Tver, jā. Tver, jā. Un tad tu tā izrauvu vadu, netver. Nav nestrādā operācija. Kādā veidā tu rāvi savus vadus ārā? Es pastāstīšu par savējiem. Kā es rāvu savus vadus ārā? Nu, zini kā, slāpējot ar to, ka, Kristīna, es reāli, tu dzīvo materiālā pasaulē, tev ir jāmaksā noteikti rēķini, tev ir jāizdzīvo, tu nevarēsi nopelnīt, tev nebūs naudas. Nu, tā vienkārši ļoti realistiski. Kur tu esi šobrīd? Paskaties, kur tu šobrīd esi. Tā, paskaties šobrīd esi apkārt. Mhm. Jā, nu štrunc, es izaiziešu no tā visa. Kā man nebūs? Būs pie sasistas silas. Tas ir tas, jā. Kas mani baidīja. Es atiekšos pie sasistas silas. Es būšu izdarījis nepareizo lēmumu. Es redzēšu, kā manā vietā būs citas un viņām sanāks ļoti jā, labi. Jā, šitais. Man ne, viņām sanāks ļoti labi. Un es tur varēju būt, un es tagad es sēžu un skrāpēju ar koka karoti sasistu sili, ja, kurā nekā nav. Un tas bija, ja es sevi redzētu tagad, kāda es esmu tagad, un es redzētu tā reizējā bankas konta izrakstu ar šā brīža bankas konta, es aizietu palēcienā galopiņā vēl ritentiņu uzmest un teikt, čau, es dodos, ja? Ja vien tā būtu, bet mums jau neparāda un neiedot, ka mums ir vienkārši jānotic arī nekam. Klausies, ja tavs bankas konts būtu tieši tāds pats kā toreiz, bet tu redzētu šodienas Kristīni un ar to pieredzi, kas ir šodienas Kristīnai. Es būtu laimīga, jo šīs dienas Kristīna, es saku, es piedzimu toreiz tajā 19. Gada vasarā vēlreiz no jauna. Un man tā patīk šīs dienas Kristīna. Kas tas tevī bija, kur tu jūti, es dzimstu. Nu, tā kā, ko tu tādu sajūti, ka tu tam uzdrošinājies ļauties? Nu, es, piemēram, atceros, man otrais bērns, kad dzima mājās, man vienā brīdī vecmāte saka, nu, tu patausti galviņi jau tur nākas. Nē, man bailes, tu kaut ko sataustīšu. Un tad, nu, man tā kā šausmīgi bail bija. Bet viņi man tā kā, nu, kaut kā viņi man hipijs tāds pierunāja, nu, tu pataust, un es atceros, un es to sataust, un tā kā, nu, viss man, lai dzimst. Nu, tā kā, man vairs nav baila, kas man tur saplīsīs, vēl kaut kas, nu, man vienkārši, nu, es tā kā, man bija ļoti pirms tam baila, ka, jā, atkal man kaut kas tur saplīsīs, atkal man tur būs grūti to visu sadziedēt, atkal es tur ilgi cietīšu, nu, kā ar pirmo bērnu dzemdībās. Bet tajā brīdī, tā kā es sāku sataustīt, tur ir cilvēciņš iekšā, tas nekas, ka es ar viņu 9 mēnešus nodzīvojos, ja cilvēciņš nāk ārā. Un tur bija tāds, nu tad viss, lai sāp, lai plīst, pie kājas es ļaujos, ļauj tam bērnam dzimt. Nu tu saki, es piedzimu no jauna, kas tev tas bija? Man ļoti līdzīgas salīdzinājums ar dzemdībām otrajā, man arī bērns piedzima mājās otrais. un sasaros vienā brīdī, es tā sāku izteiksmīgi smieties. Vecmātas man skatās, viņa saka, ūdeņi nogāja, nu tā kā pārplīs. Es saku, jā, tas ir tik jautri, es saku, tā tas ir. Un es domāju, ka mana tā dzimšana, kas dzima no jauna, spēšņi sapratu, ka tas ir tik aizraujoši sevi iepazīt un sevi ieraudzīt tādu brīvu, brīvāku, varošāku, foršāku, ka tajā ir milzīgs tāds, rotaļas moments. Es biju pārstājis rotaļāties savā dzīvē. Es vispār biju aizmirstus, ka mēs esam rotaļīgi. Es esmu ļoti pienākumu pilna,
apzinīga, uzņemos atbildību ne tikai par sevi, par visiem pārējiem, par visu rajonu, un iespējams es būtu gatava arī par visu Rīgu uzņemties, arī par Latviju iespējams es varētu uzņemties atbildību. Un manī vairs nebija tā prieka, tas rotaļs. Un zini, tad, kad es dzimu no jauna, es sapratu, ka atgriežas spēlēšanās. Un tas bija tik aizraujoši. Arī tad, ja man nekas nebūtu sanācis, es būtu noteikti daudz pateicīgāka par to rotaļas atgriešanos dzīvē, nekā palikšanu kaut kur drošā siltā vietā bez rotaļas sajūtas. Ja? Tad rotaļāšana prieks, zini, tāds kaut kas jauns dzimst, kaut kas nezināms. Ei, bet tas ir tik forši, ir forši doties nezināmajā. Es uzzinu kaut ko jaunu par sevi. Bet tev nebija joprojām nekādu garantiju. Nē, tas nebija tā, nu tagad dzimst, tā tagad viss būs baigi labi. Nē, vispār nebija. Nu kā, nē, absolūti uznāca Covids. Apturēja manu televīzijas projektu. Norāvs topkrānu pilnīgāko, bija 3 sērijas nofilmētas un saprot, ka visi televīzijas saka, mēs Kristīni šobrīd nevaram pirkt. Mēs vispār, mums visi reklāmdevēji rauj ārā reklāmas naudas un viss mēs nesaprotam, kas būs pēc dažām dienām. Un tu neesi vairs māmiņa klubā, jā? Jā, tad... un es esmu pati par sevi, uzkrājumu man nav. Un tevam vīram vēl arī bija kaut kāds pārmaiņas dzīvē lielas. Vīrs ir arī prom no saviem darbiem. Sava lielā biznesa, viņš ir palicis ar mani, jo man bija saplīsusi muguru. Un mēs saprotam, ka... A kā lai dzīvo? A kā tagad? Pagā. Man tik vajadzēja, lai tas raidījums. Kā? Ko, kā neaizies? Kas tagad būs? Kā? Kāpēc? Un jā, baigi stulba sajūta bija, bet reizē tāda baigā paļaušanās bija. Un zin, kas man ļoti patika tajā brīdī, ka mans vīrs, viņš teica, klausies, es esmu izgājis tādiem sūdiem cauri dzīvē. Jā, mēs esmu palicis bez nekā. Un reku, mēs esam. Mums ir ko ēst. Mums nedzenā arā neviens no mājām. Ja? Mēs šitam tiksim cauri. Un viņš ir tādu kaut kādu vieglumu, tai visā ienesa tādu vieglumu. Un es tā, aha, ļaujies, Kristīne, paļaujies. Paļaujies, ka tu tiksi cauri. Es nemācēju kādreiz paļauties. Es vispār nesapratu, kas ir paļaušanās. Man tā bija tāda pilnīga tumša bilde. Un tagad tā paļaušanās kaut kā ir vairāk dzīves. Tev izstāstīšu vienu stāstu. Mums mazais puika. Absolūti savādi, bet viņš mācās dārziņā, kas ir kristīgs dārziņš. Mēs neesam kristieši, es neesmu audzināta arī kristīgā ģimenē, lai gan man vecmāmiņa bija ritīgi katolieta un man mamma tā kā arī, bet kaut kā, nu tai mūsu sākuma ģimenē nekā nebija tāda saistība. Man nokristīgi gan 10 gados, es gan izgāju pēc tam svētdienas skolu, jo es pati sev beigu meklējuši, es kaut kur biju. Un Kukītis iet kristīgā dārziņā, un tas nebija mūsu mērķis, lai viņš tur iet, vienkārši tā dzīvē sagadījās, ka mums bija jātiek prom no iepriekšējā dārziņa, lai tiktu jaunā, un te kaut kā tikām, un bija ļoti labas atsaugsmes, un mēs esam. Un viņš man vienā dienā prasa, mamīt, tev būs vēl bērniņi. Es saku, ko vēl lūdzu? Nu tā kā vēl, man brāļi, māsas būs vēl? Es saku, nē, dēliņ, visticamāk jau, ka nē, nu reka, tu esi māsa, man ir divi bērni, man ir ļoti forša sajūta, ka nē, es saku, bet tu gribētu? Šik, jā, būtu forša dvīņu, man ir tāds zemē atveries dvīņu. Atveries es jau saku, mīļo dēliņ, bet kā es par jums parūpēšos? Šik, mamīt, neuztraucies, tu jau rūpējies par mani un māsu, vispār jau dieviņš par visu parūpēsies. Un es tā saku, okay, labi, bet tajā ir paļaušanās. Paļaušanās, ka arī tad, ja tu šobrīd kaut ko nezinu un nesaproti, tu tiksi tam cauri, jo laiks uz vietas nestāv, tas plūst. Tev būs kaut kā šim jātiek cauri, un tāda paļaušanās, tu paļaujies. Un gaņo, ja tad viņi nāk, tad ko tu nāko? Tu kur be, kur jās? Sterilizācija visdrošākais. Mums ar Mišeli dažreiz ir, varbūt divus prezervatīvus. Droši vai vispār ciņu zelti. Arī paciņu. bet tādā paļaušanās. Un tas ir arī tas, kas jauns līdz ar to piedzimšanu. Ir ienākas tā foršā rota, tu dzimsti. Un tev jāmācās paļauties nezināmajam. Un tā ir tik forša sajūta. Kaut kā vienā brīdī biedējoši, bet īstenībā baigi forša. Tajā ir kaut kāds azarts. Labi, tagad par tavu trakulību. Nu? Nu kā, nu, tu viss, kas tevi sekoja, tieks, nezinu, es ātri izstāstu, jā, tātad Kristīna aizbrauc uz Āfriku, tas bija 19. Gada. Nogala. Jau novembrī 18. Ja jūs braucāt. Jā, kā tu zini? Es ar savu atmiņu dažām lietām daudz ko zinu. Jā, Latvijas dzimšanas dienā. Mēs iekāpām pašu būvētu kemperi un aizbraucām uz Āfriku.
Jo mēs kaut kā bijām iedomājušies, ka būtu baigi forši tā izdarīt. Un tas bija arī, protams, milzīgs pārbaudījums man un tad paļaušanās mācība, protams, kārtējo reizi. Un mēs aizbraucām uz Āfriku, un tur tāpat televīzijas raidījums un Instagramā mums sekoja rītī. Tātad tas bija virsnīša Āfrika, virsnīša vai ne? Āfrika, es, tu biji mans guilty pleasure tad, jā. Man, nu, man jau tāpat interesēja skatīties, bet es pamanīju katru reizi, ka man negribās, un es nevaru sev piespiest tur darīt, nezinu, kāds grāmatvedības atskaits vai vēl kaut ko, vai māja tīrī, tad bija, kā Kristīnei kaut kas jauns šodien gadījies, tik skrullēja pa internetu, kas tur vēl nekas jauns nāpat, bet es īsti nenoskatījos to iepriekšējo storiju un šķirā pakaļ un skatās atkal. Un tad jūs nofilmējāt, jums bija jūsu raidījums, ko jūs palaidāt televīzijā, mm-hmm. un tad jūs atbraucāt atpakaļ, bet kemperi jūs bijāt atstājuši Marokā. Mm-hmm. Ar domu, ka pēc dažiem mēnešiem brauksim un kemperi savāksim, pēc dažiem mēnešiem Covids tut kak tut. Jā, aizslēdz robežas pasauli vispār visu apstājās. Jā. Kasparam, uz cik mēnešiem jūs bijāt viņu tur tā droši noglabājuši? Uz diviem mēnešiem Kasparam un Kukītim bija atpakaļ biļete jau. Es atceros, toreiz viņiem bija 17. martā lidojums. Un man šķiet 12. Jā, 12. aizslēdz visu ciet. 12. aizslēdz visu ciet. Un 17. viņiem bija jālido. Būt lidojas arī Kaspara mamma. Un tad es pievienotos, un mēs dzītu kemperi mājās. Un caur Portugālu, un Spāniju. Un piedzīvojums. Jā, un piedzīvojums, kā mēs forši. Jā, un aizslēdz robežas. Nu, gan jau uz mēnesi, tas tikai uz mēnesi. Ne, nu, uz diviem. Nu, kad jau uz diviem? Nu, protams, ne, nu, labi. Nu, pēc vasaras jau viss beigsies, ja? Šeku reku divi gadi apkārt, jā. Divi gadi mēs atgriezāmies Latvijā 17. novembrī ar savu kemperi, atzinām to divus no Marks. Gadus vēlāk. Divus gadus vēlāk, un tāds divu gadu aplis noslēdzies. Nu, un tas bija ne tikai tas, kad jūs braucāt izglābt kemperi, jūs arī braucāt eksperimentēt. Jūs devāties tavā skolā iekšā. Jā, mēs devāmies manā universitātē, kurā arī Kaspars piegrid būt students. Es jums teicu, klausies, jā. Jo sākumā mēs jau bijām nobukojuši video operatoru. Kad mums brauks kopā video operators Ritī Forš, kurš man ļoti patīk, ar kuru mēs esam filmējuši arī Kristīnas Virsnītes sarunas, manu raidījumu, ar kuru, uz kuru es paļaujos un ar kuru mums saskan Forš sajūta un viņam arī patīk piedzīvojumi. Un mēs jau bijām nobukojuši, nu, ka brauks ar mums video operators. Un tad mēs sākam rēķināt, cik tas mums sāksim izmaksās. Mēs jau zinām, ka tur tai galā būs baisās izmaksas, tāpēc, ka var stāvvieta automašīnas būs jāsamaksā, jo automašīna maksa stāvvietā. Tos divus gadus tev divus būs gadus, jāmaksā. Jā. Divi gadi būs jāmaksā. Un plus mēs nezinām, vai neuzliks soda naudu par to, ka nav izvesta automašīna, jo vienā brīdī varēja izvest pagājušā gada bet, vasarā. Bet tehniskā pasa jau viņa ir beigusies? Jā, tehniskā, jā, tad, visi beigusies. Tad, bet kādu interesē tehniskā pasa? Nu, redz, mēs atbraucām veiksmīgi bez nekā, bet interesē, bet Eiropas Savienība pieņēma regulu, kura līdz noteikam datumam, ja tur esi kaut kur iestrēdzis, tad tev bija iestrīd. Tas ir tieši COVID ar Covid saistīt. Okay. Bet mēs tajā neiekļāvāmies. Mēs tur neiekļāvāmies. Mēs braucām mājās bez tehniskās apskates. Nu, lūk, un es biju izdomājis, jā, ka tas operators, bet beigās sareiķinot visu tās izdevumus, tas varbūt ir baisie tūkstoši. Nu, tie ir tūkstoši, jā, tie nav simti. Tie ir tūkstoši, un ka tam operatoram, un es gribu samaksāt foršu naudu, tik cik viņš arī tā kā vēlas par to darbu, un man šķiet, ka ir jāatalgo cilvēks, ja viņš to dara, ka es arī gribētu, lai man atalgo, un tas būtu ļoti normāli, un man tā patīk. Un mēs sēžam, es domāju, kas man labi, tad par cik un cik mums būs jāpārdot tā sērija. Lai kaut cīk, nu, taču mēs, nu, bišķi, nu, kaut kā, nu, ka mēs tur taču to, nu, ieguldīt to nedabūsim apakaļ, un tur nav vispār stāsts par to. Un es jums saku, klausies, ko tu darīt, ja mēs, nu, ko tu teikt, ja mēs paši nofilmēsim? Es saku, man ir jaunākais telefons, es nopirkšu jaunāko telefonu, tam ir tagad cinematika, un kas tik tur tam nav iekšā ar to redzējis, kino var filmēt, ja? Es taču varētu. Nopirkšu gimbalu un to statīvu, nopirkšu, visu nopirkšu, mikrofonu, nu, apgreidošos. Un šis man saka, man patīk tavs domgājiet. Aiziet, daram. Es saku, nu, zini kā, un mēs nofilmēsim, sapratīsim, ka pilnīgs mēsls, mēs izmetīsim to materiālu. Kad izdzēsīsim. Nebūs tā, ka jūs aiz apakšējiem atkārt pie kaunas staba kaut kur piekārs. Nē, nu, nē, nu, sliktākajā gadījumā jums būs tik dramatiski, nu, ka to nevienam nevar rādīt, nu, taču nerādīsim. Un es jau zināju, ka nebūs dramatiski, tāpēc, ka toreiz virsnīšu Āfrikā pēdējo sēriju, nu vismaz sērija bija 30 minūtes, gan arī 20 minūtes es nofilmēju un to rādīju televīzijā. Es nofilmēju ar GoPro, ar savu telefonu, jo operātoru mēs aizlidinājām mājās. Un nebija dramatiski. Un man tāds režisors mans, viņš teica, klausies, ir ok. Ir baigi ok. Un mans vīrs parakstījās uz šo plānu. Mēs brauksim, filmēsim, bet ar vienu norunu. Ka es teikšu, ka ir jāfilmējis. Viņš filmēsies.
Tas nekas, ka viņš būs nepaēdis. Tā bija tāda noruna no tevis uz viņu. Uz viņu. Jā, ka tas nekas, ka viņš nebūs paēdis. Tas nekas, ka viņam būs besīts, vai viņam gribēsies pagulēt. Vai varbūt tagad nav omiņa. Viņam tas būs jādara. Ar tādu norunu to nu, jā, jo tu redzies televīzijas cilvēks, tu zini, ka tad ir jādara un ir jādara. Jā. Bet viņš nav televīzijas cilvēks, un tu tagad viņu iepazīstini ar televīzijas noteikumiem. Un viņš, nu tā, nu kā, bet tagad man nav iedves. Man nav, Who cares? Jā, mūze nav jāsēž gaidīt. Nav jāgaidīt. Iedomājies ķirurgs uz operāciju. Atnāk pie pacienta. Ai, man nav iedvesmi tev operēt. Aku, jā, ar te arī pārplīsus. Jā, nē, no. Nē man besīts. Es vispār gribu paēst. Jā, nē, tu vai rīt. Maybe tomorrow, kad kas būs, Āfrikā jau ir bet kuklāk. Maybe tomorrow. Bet, ja zini, tā ar to tomorrow. Nu, lūk, un viņš parakstījās, viņš piekrita. A kā tu zināji, ka viņš to arī izpildīs? Jo viena lieta ir viņš parakstās, vai otra lieta ej to piegādā. Tāpēc, ka viņš ieguldīja arī savu naudu. Ah, nu kā, tu gudrēsi. Kā, mēs, tā ir mūsu kopīgā nauda, apgrēdot gadžetus. Nu, mēs ieguldam savu naudu, mēs lidojam, mēs pestījam kemperārā, mēs ieguldam kopīgu naudu. Mm-hmm. Tā ir tās. Tā kā viņš arī ir ieinteresēts, tā kā atpelnīt to naudu atpakaļ. Un viņš ir arī ieinteresēts jaunā pieredzē. Es saku, tu vienmēr gribēji, lai mēs esam neatkarīgi. Tā ir? Jā, nu tad šī ir tā mūsu iespēja. Vai nu tu pērci to vilcienu biļeti uz šo iespēju, vai tas vienkārši aizjuņ no tev garām un nekāda iespēja otrā vēl šāda nebūs. Bet tu zināji, ka ja gadījumā viņam tur Āfrikā uznāk tu bzdingš, nu man piemēram arī reizē Mišela saka, mums tagad ir jāfilmējās, man ir bzdingš, es tur nevaru. Nu, es tāpēc saprotu tev vīru, ka viņam varētu tāds uznākt. Bija tāds brīdis, kur tev vajadzēja tā kā nolikt faktu priekšā, tu man apsolīji. Nē, viņš baigi ļāvās. Nu, vienā reizē, bija kaut kādā vienā reizē baigi. Nu tādā, ka es gribēju bišķi perfektāk, nekā viņš saka, klausies ar filmēm, kā ir neperfekto te tagad, ja? Ka es gribēju, lai ir bišķi tīrāks kadrs. Nu tāds gaumīgāk, perfektāk, viņš saka, nav, šis ir realitāte. Tagad tā filmēm vai es neko nesaku? Es tā, jā, tā filmēm. Taisnība, tev ir taisnība. Kristīna, tu vari iet dilēs ar savu perfektību. Un... tādos brīžos, bet tā viņš to kā tāds zaķīts, man vienkārši ļāvās un darīja, un pats vēl nāca ar tādu radošumu, un pats ir izpildījās, un vēl par ko es ļoti priecājos, un esmu pateicīga cilvēkiem, kas seko manam Instagram kontam, viņi ir vienkārši brīnišķīgi cilvēki, viņi zina labāk brīžiem nekā es, viņi man rakstīja, Kristīna tikai lūdzu necenzē Kasparu, ļauj viņam iet tādam, kāds viņš ir, lūdzu, mēs gribam redzēt to, Kaspar unedited. Jā, neredidētājs necenzēt. Jā, tas nenoslīpē to Kristīņu ļau. Un tas man ir tāds... Un Kaspar saka, jā. Ir lietas, ko jūs par viņu vēl nezināt. Es saku, es piekrītu, ja tu mani necenzēs. Un es tā, labi. Un tagad zini, kāda ir scenārija, kuras es dodu montāšu režisoram. Man jau bail. Es viņam rakstu, es jau klausies, mēs necenzējam Kasparu, jā? Šeit pīna lietas virsū. Mēs necenzējam Kasparu. Augšā ir, mēs necenzējam Kasparu. Es saku, jā, viņš ir skarbs džeks, varbūt par traku brīžiem kaut ko pasaka, varbūt par dūlu un kādam šitīs ļoti ārprātīgi, bet mēs necenzējam, kas par... ir viens video, kurš nofilmēts man ir, kurš iespēdējā sērijā, es vēl gan neesmu ielikus, bet tur ir tāds, ka viņš stāsta par braukšanu, kāpēc viņam tik ļoti patīk braukt pie stūras. Viņš stāsta un viņš pasaka to teikumu ar tādā... Sulīgiem vārdiem. Viņš tā apraujās un pasaka nesulīgiem. Es ielikšu šos abus, lai redz, kā ir. Viņš apraujās, viņš saprot, varbūt šitā ir pat traku pateikt par sulīgu. Es ielikšu abus, nu, ka es necenzēšu. Jo tev neviens neuzliek pienākumu jā. Cenzēt, tāpēc, ka tas nebūs televīzijā. Tas nebūs televīzijā. Televīzijā tu savā daudz... YouTube var likt, vai, nu, es nedomāju YouTube, bet, nu, bet, tajā video kanālā jā. Tu var likt, ko un kā tu gribi. Un tur drīkst parādīties, jo televīzijā ļoti daudz noteikumu, ko nedrīkst, kur tev pat varbūt par prasīt, lai izblūrē, jo tādi ir vienkārši noteikumi. Un viņi ir pakļauti likumdošanai, un es nedrīkst šos likumus pārkāpt, tā vienkārši ir. Bet te tu es varu. Ja tu to pārdod pieaugušiem cilvēkiem, jā, jā, absolūti. Ja pieauguši cilvēki pērk, viņi paši izlem rādīs viņu to saviem bērniem vai nerādīs. Tur nebūs kailos, mīļie, neuztraucīties, mēs nebūsim blīki. Mēs neuztraucamies, mēs žēl. Tu mums satrauc ar to, ka nebūs. Galīgi pliki mēs nebūs. Bet nē, nu labi, bērni arī drīkstēs skatīties uz to brīdi kaut kā, nu tur būs. Varētu domāt, ka viņi tos lamu vārdus nedzird. Vai ne mājās varētu dzirdēt? Ne jau pat mājās, vienkārši uz ielas es eju vakar, nu kaut kur steidzos, un man tur viens vīrietis iet ar telefonu pa priekšu, un es nezinu, viņš katrs trešais vārds bija krievu lamu vārds, tā kā varētu domāt, ka viņi nedzird, vai ne? Un zini, kas ir foršais tajā, ka mēs nedodam uz televīziju, bet tas būs maksas kanālā, plus, nu, kad tu samaksā noteikti summu, tu tiec klāt
dzeltenie mēdītam netiek klāt. Viņi nedrīkst. Tas ir aizsargāts materiāls. Tas ir aizsargāts. Viņi nedrīkst tevi izķengāt. Viņi nedrīkst par to, kas tur ir, tāpēc, ka tā ir autora tiesība pārkāpšana. Tu esi ielauzies slēgtā materiālā, par kuru ir jāsamaksā, lai tas, nu kā, nopludināta informācija. Līdz ar to, tas, ko mēs skatītāji no tevis dabūsim, būs materiāls, kur tu nebaidies, ka tu pa viņu atrausies pa muti, un tāpēc tu cenzē sevi, lai tev dzeltenie vienkārši kārt jau reizi neizvazā uzburot savus fantastiskos virsrakstus. Un tur būsim mēs tādi, kādi mēs esam. Un tā ir ļoti brīva un droša sajūta. Ak, Dievs, cik tā ir laba sajūta. Būt tādam... Jā, man varbūt gribētos, lai tas Kaspars ir pišķi pareizāks, man gribētos, lai viņš kaut... Bet viņš ir tāds, un ko es tur varu izdarīt? Un tajā ir kaut kāds tāds, bet viņš bija ritīgi priecīgi. Tā visā, saprot, tas nav tāds, tā nav tāda dzērāja runa, kurš grasās pieklapēt sev mīļu cilvēku. Jā, tas nav par, tas nav, tur nebūs nekas tāds. Tur cilvēks, kur brīvi atļaujās. Viņš jūtās būt viņš, viņš ir viņš pats. Un tā ir ļoti forša sajūta, tā ir ļoti iedvesmojoša sajūta skatīties uz kādu cilvēku, kurš ir viņš pats, un viņš drīkst tāds būt. Klausies, bet tad jau tā tava sekošana tam savam GPS-am. Un vēlreiz, GPS nenozīmē, ka tev tur, es nezinu, ir vadiņi kaut kāda. Ko nozīmē GPS? Tā ir tava gandarījuma un prieka sajūta, ne? Ka tu ļaujies tai sajūtai. Ir atvedusi arī pie tā, ka tā dod brīvību tavā ģimenē. Jā, manās attiecībās. Un ka tu nonāc pat līdz tam, hei, rekā, es varu būt arī cilvēkiem, saviem cilvēkiem, kas grib mani skatīties. Nu, kā es zinu, ka viņi grib mani skatīties? Nu, viņi nopērk šo te iespēju. Tas, tarp citu, ir zināms, nu, apmēram, cik mums ir jāsāk krāt, vai jau ir iespējams jau to nopirkt brīdī, kad šī saruna iet gaisā, lai mēs to varētu atļauties. Vismaz trīs reizes mazāk nekā, ka jūs ieiet rinčikā vienā reizē. Ja? Tā summa šobrīd, kas man ir, nu tie ir 7,99 € ar PVN. Jau iekšā, jā, to tu vairs mums ir summa. Es domāju, ka ar PVN, bet es domāju, ka šī ir tā summa, kas ir tāda droša. Arī tajā ziņā, lai negribas zakt, nu lai negribētu zakt šo materiālu. O, klausies, es gribu parunāt par tiem zadzējiem, tāpēc, ka karma baigi draņķīgā būs, jo... Angliski ir tas teiciens, what goes around, comes around. Ja? Ko sēsi, to pļausi. Un lai vai kāds būtu, mums ir, es tikko Mārtiņu intervēju un gatavojos ar sarunu ar Mārtiņu Rītiņu. Un viņa grāmatā arī ir par to, nu, kā viņi dabūja svērt produktus, pārskaitīt pudeles, nu, lai vienkārši cilvēku kultūrā iemācītu nezakt. Un zadzējs visvairāk nodara pāri sev. Jo viņš uztur sistēmu, kas zog, kas dara otram pāri, un tas nāk atpakaļ. Tieši tāpatās kā parādu neatdošana nāk atpakaļ. Jo tev varbūt nebūs tas jāatdod tieši šeit un tieši šiem cilvēkam, bet tas, ko tu atdos, būs krietni sadistiskāk. Nu, jā, tas, sāpīgāk. Tas uz, un 7,99 to darīt, nu tas ir pilnīgs neprāts manā uztverē. Bet, protams, neviens jau neklausīsies ar domu, kad mēs esam gudrāki. Nu, redzi, es strādāju šajā jomā, nu, satura jomā 18 gadus. Es nezogu filmas internetā, es pērku, es abunēju, es man ir Netflix, es maksāju šo summu, tāpēc, ka es zinu, kāds darbs tur ir ieguldīts, jā. Kādas idejas jā, es jo, tā stāvu. Mums jau nav runa par to, ka mums tev ir jāsamaksā 7,99, lai tu tur varētu, nezinu, Bahamās pēc tam ar jahtu. Jā, ja bakvilna atziņas kārtējos vai uzlikt. Vai ne? Mēs tev maksājam par to, kā tu visu saplānoji, ka tu uzņēmies risku nopirkt visu to tehniku, lai to varētu safilmēt, par to, kā tu visu saplānoji, kā tu visu montē, kā tu tagad maksā video montētājiem. Un nodokļus. Labi, labi joks, bet par to, ka tas ir tas veids, kā mēs parādām, ka mēs patiesi atbalstam šo cilvēku. Jā, un arī tas, ka mums jau nav jāpērk, ja man tas neinteresē. Absolūti, ja, bet ja es gribu, un es ļoti gribu to redzēt, es jau tu visu laiku tevi, man liekas, es tev katru trīs dienas rakstu, kad būs, es gribu, man reku brīvdienas nāk, man vajadzēs ko skatīties. Jā, tas ir tas veids, kā mēs parādām. Ir tāds labs teiciens, ka tu savus īstos cilvēkus tu zini tajā brīdī, kad viņi nobalso par tevi ar savām finansēm. Ka viņi atdotu savu naudiņu. Un man ir tieši tāpat... Ne jau visu naudiņu, ka pēc tam nav ko ēst. Runiet par to tik, cik tas būtu adekvāti. Ne, man ir tieši tāpat, ka es redzu savu kolēģu darbu un es nopērku. Man liekas, es varu viņus atbalstīt. Un vispār šī kultūra man ir ļoti, ļoti svarīga. Es redzu savu draugu darbu, kuri dara kaut ko, rada kaut ko. Es eju un nopērku no viņiem. Viņi saka, Kristiņ, tas viedoši par... Es tev viedoši tāpat. Es saku, ja es būtu sliktā finansiālā stāvoklī, es būtu milzīgi pateicīga par to.
Bet tad, kad es esmu labā finansiālā stāvoklī, es gribu tevi atbalstīt. Es gribu ar tiem saviem eiro, kaut tie ir daži, es gribu tevi atbalstīt. Un man šķiet, ka tā ir tāda, ko es arī pati mācos šī kultūra, un tā ir tāda forša iedrošinoša. Un es redzu, ka Latvijā tas arvien vairāk, jo tas, kas man ļoti pārsteidz, un, piemēram, cilvēki jauda mums, viņi ir pieejami bez maksas. Nu, tā kā visiem, tas ir mūsu uzstādījums, jo nu, tā, tas mērķis ir palīdzēt cilvēkiem tā kā, dzīvot kvalitatīvāk, jo cilvēks kvalitatīvāk dzīvo, jo viņš labāk jūtas, jo viņš ir foršākā sabiedrībā. Man ļoti uztrauc tas, kādās atmosfērās bērni aug, ne jau tāpēc, ka viņi augtu nelabvēlīgās ģimenēs, bet tāpēc, ka Nu, arī es reizēm noraujos un sauroju savu bērnu, jo man trūkst kaut kādu zināšanu. Un, teiksim, ir zināšanas, kas man var palīdzēt, lai es, teiksim, mazāk bļautu uz saviem bērniem, ar kādu dienu varbūt pat vairs nebļaušu uz saviem bērniem, varēšu varbūt visu mierīgi sarunāt. Un tāpēc mēs vēlamies, lai šīs zināšanas ir pieejamas bez maksas. Un mums cilvēki ļoti bieži saka, ka, bet klausies, tev taču tik daudz sekotāji, tu taču vari atļauties prasīt maksu par to. Bet mums uzstādījums ir, nu, pagaidām mēs skatāmies, kā mēs to varam saorganizēt. Nezinu, cik ilgi mums tas sanāks. Ja nesanāks, mēs vispār pārtrauksim savu darbu, tāpēc, ka mūsu mērķis ir tiešām masveidā palīdzēt cilvēkiem dzīvot labāk. Bet mums tie cilvēki raksta paši, klausies, es tik daudz esmu ieguvusi no cilvēka jaudas, nu, pasaki man, kā es tev varu palīdzēt. Nu, tā kā mēs vienmēr sakām, ja tu tiešām gribi, lai cilvēki jauda turpinās, un ja tu redzi, ka kāda no mūsu programmām, kas mums ir, tev der, tev būtu vērtīgi, tad vienkārši zini, ka šie te līdzekļi aiziet cilvēki jaudas nākošajām sērijām. Un cilvēki patiešām reizēm tā arī raksta, zini, tad, kad es pieteicos programmai, es pat nezināju, vai man derēs. Es cerēju, bet man jau garantijas nebija, es jau nevarēju zināt, es pieteicos. Un tāpēc, kad es gribēju jūs atbalstīt, nu, jūs tur dodat, vai ne, es gribēju, lai jums izdodās, nu, tā kā just, kad mēs to ņemam pretī, un kad mēs atbalstam jūsu darbu uz priekšu, un tas tiešām tas aizkustina līdz sirds dziļumiem tie jautājumi, ja? Ka vēlēšanās ir, un es to ļoti novērtēju mūsu sabiedrībā, tāpat tās, kā ja mēs tagad braucam ar automašīnu, tik daudz laipnāki šoferīši ir, ka palaiž un saprot un ierēķina tevi arī. Es arī to jūtu. Es vispār jūtu to jūtu pēc savā Instagrama, cik superīgi cilvēki Jā. Ir. Oh, es katru dienu vienkārši saku milzīgi paldies šiem cilvēkiem, cik viņi ir sakarīgi, tādi līdzās dzīvotāji. Un tā ir absolūti sveši cilvēki. Tev raksta labus, sirsnīgus vārdus no sirds. Mm. Un tas nav pašsaprotami. Tas nav tā, jo mēs esam, jo mēs jau esam dzīvojuši tādā, mēs esam izauguši, ka nu, pateikt labi, es nodomāju labi, bet ko tad es tur pateikšu, gan jau viņš pats zina. Ne, zini, kā daži raksta. Nu, tu jau pati zini. Jā. Jeb arī, nu, tev jau daudzi saka. Es atceros vienu situāciju, nu, tā kā es varu runāt par to atklāti, tāpēc, ka man ir bijušas intervijas ar Intu Lākuti. Viņa gulēja slimnīcā pēc 4. bērniņa zaudējuma. Un mums ir ļoti atbalstoši šis te absolventu loks, un mēs tur ielikām paziņojumu, ka Interslimnīcā mēs ļoti priecātos, ja tie, kas ir šeit uz vietas Latvijā, varētu doties pie Intas un palīdzēt viņai. Ah, nē, tas nebija pēc bērniņa zaudējuma, viņa gulēja slimnīcā uz saglabāšanu, pareizi, lai 4. bērniņa izdotos glābt. Un tas, kas notika, ka neviens nenāk pie viņas, un viņu mīl, Nu, tā kā par Intu fano, viņai tādi smiekli, viņai tāds humors, viņa fantastiska vienkārši. Un tad es vienkārši, nu, pakluso, es tajā vietā, kur Inta neredz to ierakstu, es vienkārši dāmām sāku meitenes, kas notiek, nu, kad neviens pie Intas neiet. Un tad man sāk teikt, kā neiet? Es nepieteicos, jo es biju droši, ka tur rinda stāvēs, un es domāju, nu, ko tad es tur vēl bāzīšos virsū? Nu, tas mūsu pieņēmums, kad, ai, nu, ko tad es ar savu pienesumu, viņai jau tur ir daudz, bet īstenībā varbūt tas cilvēks tajā brīdī, Pie sevis domā, ai, nu, varbūt vajag pārtraukt, nav jau jēgas turpināt, nu, jo tās atgriezniskās saites nav, jo visi, kas kaut ko dara, kas kaut ko dod, viņi par to kaut kādā veidā maksā, ne tikai ar naudu, bet arī ar to, ko viņi tajā brīdī nedara. Es zinu, kā tas ir, es ļoti maksāju un brīžiem man ir no tā. Es sēžu un skatos uz to savu Instagram un saprotu, ak, tevs mīriet, tur ir pilna meža parka estrāde. Tu domā tieši, ka tu skaties, cik cilvēki tev ir piesakojuši jā, Instagramā. Un šobrīd tas ir kaut 49 pāri tūkstoši, es zinu, ka tev tūlīt būs 50 tūkstoši. Es ceru, ka ja vēl nav pirms mūsu sarunas, es ceru, ka tūlīt tagad ir. Tas ir neticami, tas ir ārprātīgi neticami. Un reizēm, jā, es vēžu un domāju, priekš kam? Nu, kāpēc? Un tad atnāk ziņa, ka saka, Kristīna,
tas, ko tu dari, vai tas, kā tu domā un kā tu dalies ar to, ko tu domā, ir izmainījis manu dzīvi. Un saprat, tāpēc es to daru. Katra vēstule, katra man arī raksta. Tev jau noteikti raksta visi, un gan jau varbūt tu pat neizlasīsi. Man ļoti daudz iesāk vēstuli, ka visticamāk tu neizlasīsi. Lai gan izlasīt, tu izlasi, vienkārši atbildēt nav kapacitātes, bet izlasīt, tad es ļoti rēti, kad neesmu atbildējis, kad es esmu izlasījies, uzreiz neesmu atbildējis, es esmu pazūtēju vēstuļu gūzmā, bet es mēģinu atbildēt katram. Par to mums ir karstas diskusijas mājās, jo es atņemu laiku, tad kaut savam. Un ļoti karstas diskusijas par to ir, un es man ir sajūta, ka es nevaru neatbildēt. Cilvēks ar savu mīlestību nāca pie manis, es nevaru viņam kaut to mazo sirsniņu aizsūtīt pretī. Hei, es tevi redzēju, es dzirdēju, man daudz nozīmē tas, ko tu teici. Un tā ir tāda, tāda milzīga forša miedarbošanās mums vienam ar otru. Mēs kļūstam foršāki visi, arī es no tā visa esmu ieguvēja. Un tie rūcēji, kas ir bijuši, tie ir daži patiesībā, tie ir tikai daži, un stāsts vispār nav bijis par mani īstenībā, un tagad jau es māku to atšķirt patiesībā. Ir forša sajūta, ka tu saņem kādu ziņu, kur citreiz es būtu baigi saskumus, bet tagad es domāju no tā kaut kas forši izlobās, es izlobu kaut ko forši, Un tā ir, mēs kļūstam labāki. Man šķiet, ka mēs šeit kļūstam foršāki cilvēki, iespējams, ja es ietu kāda interneta portāla slavena komentāra sadaļā, es tā vairs nedomāju. Paldies Dievam. Bet es tur neiet. Tu neiet, paldies Dievam. Un neiet arī, Kristīna tur neiet, ne arī tu. Es arī esi kā Kristīna. Es arī esi kā Laura, es arī Tāpēc, ka tas nozīmē vienkārši nolemt sevi iznīcībai. Jā. Jo lai vai kāds tu esi stiprs cilvēks, tu, kaut vai tu vienkārši sabīsies no tā, cik slimi cilvēki ir apkārt to ieraudzot. Ja tu pat nenotici tām sliktajām lietām, ko viņi saka, neņem to pie sirds, vienalga roka Dievs, kur es dzīvoju. Un atcerieties, ka bieži vien tie ir tikai daži. Jā, tā ir, tas ir pierādīts, tad, kad ir meklēti cilvēki šo naida runas izteicēji, ka bieži vien tās ir tikai dažas IP adreses, kuras ir uzrādījušās, nem ļoti daudziem segvārdiem vienkārši daži cilvēki izpildās. Okay. Klau, Kristīna, viena lieta ir sekot savam iekšējam GPS vai iekšējai navigācijas sistēmai, lai sajustu, kas ir mans. Bet tad ir tā otra lieta, tiem cilvēkiem, kas jau ir sajutuši, kas tas ir, kas ir viņu. Vai arī, kam tas nav būtiski, viņi dzīvo, man der tā kā ir tagad. Tiem GPS savus iekšējais noder arī, lai justos labi. Jo tu esi cilvēks, kas dara savu lietu, kas dara to, kas tev aizrauj un interesē. Es daru savu sirds lietu, un mēs nodegam. Mēs pamanāmies baigās auzes sastrādāt. Tev nobruka mugura vienreiz, tad tu arī ik pa laikam tur to muguru atkal brucini, vai ne? Es šobrīd esmu ik pa laikam tādā stadijā, ka man ir jāvaktē sava mugura, citādākā vietā, citādākā veidā, bet tad, kad mēs neņemam vērā to, ko GPS sistēma saka, hei, babe, tev vajag resursus, lai tu varētu arī iet, un tā kā kamielis, viņš jau neiet 24/7, viņš iet, viņš apguļas, viņš atjaunies, viņš padzerās, viņš tikai dabūna to savējo. Kaut viņš kāds uzēda savu zālīti. Kaut kāds seksiņam iespējams arī ir, es nezinu, es tagad fantazēju. Tas būtu interesanti. Es esmu jau goņiem, kaut kādi kamielēm piedzimst. Nezinu, cik viņi tur kastrēti vai vēl kaut kādi ir, tas tā jokam. Bet tā doma ir, mums arī ir jāatjauno savi resursi, un tas lielākais traucēklis mums sekot savam GPS-am, ka mēs ne tikai ejam uz to savu mērķi, bet ka mēs turpinām būt sakarīgi, ka mēs turpinām būt priecīgi, jo tev taču arī droši vien ir bijušas tādas situācijas, kur tu dari savu sirds lietu, un tad vienā brīdī tu vienkārši pēkšņi jūti, nafig es to daru, tā kā sašaubies, vai tas ir mans, bet īstenībā nav jau problēma tajā, ka tas nav tavs, vienkārši tu esi uz tukšiem resursiem, tev tā kā rezerves ir pārtērēts, tu esi tukš, un tad visu to varētu mest nostri sajūt, tas vispār nav mans, lai gan vienkārši resursi ir iztukšot. Redzi, tu esi mani noķēras tādā brīdī, kad šis viss aizies pasaulē internetos, un cilvēks skatīsies, es visticamāk būšu jau siltā vietā pie okeāna zem palmām, kuras būšu 3 mēnešus. Tu esi noķēris man tādā brīdī, ka es varu teikt, ka es esmu izdegusi. Tā pamatīgi patiesībā. Un tas nekas, ka man ir savas sirds lieta. Un es daru, un es mīlu to, ko es daru. Un es domāju, ka es jau šajā brīdī arī būšu runājusi Instagramā un būšu stāstījusi to, kā es jūtos un kas ar mani ir noticis. Jo
es neesmu cilvēks, kuram nav mērķi, vai kurš ir pazaudējies, vai kuram vienkārši ir slinkums. Es esmu darītāji. Ja? Un šajā brīdī es varu teikt, ka es esmu sadegusi lupatu lēverus. Ja? Un, nu, zini, kā bija pirms aptuveni, nu, jau gandrīz 3 mēnešiem, man tāds milzīgs tāds, nu, zini, degošo darbu periods bija noslēdzies, un es zināju, ka kāda apmēram nedēļas var piebrimzēt tā mierīgāk darīt, un es nevarēju piecelties no gultas vairs. Bija rīts, ka es vairs nevarēju piecelties no gultas. Nu, tā kā, tāpēc, kad psiholoģiski jūties tik slikti. Jā. Vienkārši nav spēka fiziski arī. Un tu saproti, skaties uz kukīti, kurš jāmodina, un viņš ir jāsaģērb, un jāpalaiž uz dārziņu, kas pēc aizvadīs. Un tu saproti, ka tas šķiet, ka tagad man ir jāpāriet pāri, nezinu, tai pašai Sahārai, vienai pašai, bez ūdens rezervēm. Un tu tā skaties un saproti, es nevaru to izdarīt. Un bija kaut kāds 5-6 dienas, vai gandrīz nedēļa, kur es gulēju gultā un skatījos griestos, un es nevarēju neko izdarīt. Un man šķita, oh, wow, Kristīna, kas šis ir? Kas tas tāds ir? Un es runāju ar savu vienu draudziņu, kas ir psihoterapeite. Un viņa vēl neies tāda saka, Kristīna, viss, ko tu stāsti tagad, tu neesi domājis, ka tā varētu būt izdegšana? Un tad man vienkārši kā tādi vadiņi sāka savienoties, tā, ka tu redzi un iedegās un saproti. Un es jau vispār sevi ļoti, ļoti dedzinu. Padedzinu, atjaunoju visu laiku tādā procesā, bet tagad es saprotu, ka šis stāvoklis, kas man ir, nu, ka tas ir tāds milzīgu gadu krājums patiesībā. Es atvaļinājumā, nu, tādā īstā atvaļinājumā, kas nav ekspedīcija, kurā es nebraucu, neplānoju, nefilmēju neko, nevedu līdz 1000, jā, esmu tādā izdzīvošanā, es neesmu bijis 10 gadus. Es pēdējo reizi biju Indijā, pirms 10 gadiem, 3 mēnešus, kad man lielākā rūpa bija, ko mēs šodien ēdīsim, es tādā nebiju bijusi. Arī tās dažas nedēļas kaut kur es izrāvos, jo mērķis bija Instagrams paralēli, kurā tu dalies, kurā tu veidi, kurā ir kaut kāda sadarbības, ko tu esi noslēgusi, un visu laiku tā drosīšanās. Un visi tie, man viena sieviete Instagramā uzrakstīja šajā vasarā, kad mēs braucām uz Itāliju, es biju atlikusi bildi no Slovenijas, kur mēs esam, un ka es rakstu, oh, ka pilnīgs dulums, tas ceļš bija vienkārši vājprātīgs, kā mēs kliedzām viens uz otru, kā mums negāja, kā mēs nevarējām pabraukt. Nu, murgs gatavais, jo mēs bijām pārstrādājušies, visus televīzijas raidījumus nofilmējuši, visus sarāvuši, lai varētu aizbraukt, un viena man uzrakstīja, man ļoti patīk, kā tu dalies ar savām fotogrāfijām, ļoti skaists, bet nu par to pārgurumu tu gan, Kristīna, varētu pievaldīt, nu tā kā mazāk izteikties par to. Jūs taču 2 mēnešus tur ceļojot atkal šitien, come on, kāds pārgurums? Bet cilvēki neizsaprot, ko nozīmē, ka tu brauc ceļā, kurā tu esi visu izplānojis, kurā tev ir paralēli darbs. Jāsafilmē, bet kurā tev ir notiek darbs. Vēl... Jā, nu jāsarakst, tas jau ir tas darbs sarakstīt, izdarīt. Plus tev ir vēl, tu, esi radījis jaunu biznesu, kurā tev tas ir jāpušo un jāredz jūsu jumta telps. Jumta telps, ka viss tas notiek paralēli, plus tevi 2 bērni, plus jūs esat cieši visu laiku kopā, plus jūs intensīvi braucat smadzenes, vienkārši sprākst pušu no tā visa un tava nervu sistēma. Tie nav atvaļinājumi. Āfrika nebija atvaļinājums. Nav bijis nekad. Tā bija piedzīvojums, bet ne atvaļinājums. Un, ka es tādā neesmu bijusi un es atceros, es ātri atgriezos psihoterapijā un es sēžu savai jaunai terapeitei pretī, ko es atbandustis, kas nezinu, es esmu svētīta ar tām terapeitēm, viņas ir vienkārši grandiozas. Un viņas man skatās un tāds saka, Kristīna, bet tu zini, ka tas zirgs ar zelta zvaigzni pierē drīz būs miris, ja tu neapstāsies. Viņš mirdz, viņš spēja darīt, viņā ir idejas, viņš ir radošs, bet viņš būs miris, jo viņš sevī neko neieliek, neko sev neiedod. Un, baigas, kumš tāds brīdis atzīt, nu, ka tu esi, ja, ka tu esi tāds bezspēcīgs, jo tu redzi tās savas idejas, kuras rītīgi foržas, un liekas, ak, Dievs, es viņas realizēšu, cik superīgi, ne tikai es iegūšu, citi cilvēki iegūs, cik tas būs aizraujoši, cik piepildoši, un tu esi blākus un saproti, ka tu nevar to realizēt, jo tevī nav šī resursa. Tu esi pārtērējis, tu neesi iedevis stopzīmi, un es sēžu tajā savai terapeitē, pretī saku, klausies, viss ir ļoti forši. Bet kā man to apturēt? Kā tad? Ko darīt? Man tik ļoti patika tas, ko viņa teica. Kristīna, zini, kurā brīdī notiek izdegšana? Tajā brīdī, kad tu esi tam sērfa vilnim augšgalā, ka tev liekas, es varu dodiet man vēl, ko šito jāreku šī ideja realizējam, kad tāda deadlines noteikts, ejam šito izdaram. Tajā brīdī tev ir jāsaka stop. Tad, kad tu esi zenītā,
tad tev jāizvērtē, ka tajā brīdī, kad tu sāksi visu to realizēt, tu sāksi ripot lejā no kalna savu resursu ziņā. Un tad, kad tu esi zenītā, vēsu prātu izvērtē, kam teikt jā. Jo viss, kam tu pateiksi jā, būs kaut kas, kaut kam sevi saki nē. Sevi nē. Tā tas notiek. Šitā, tajā brīdī, kad man ir, es varu, tāda man sevi ir jākontrolē un jāskatās, cik daudz es varu. Un tas bija tāds, jo man visu laiku šitā, bet kā, nu kas ir tas noslēpums, kur ir, es nespēju viņus attaustīt, kāpēc es izdevu, kāpēc vēlns prāvis, man ir tik daudz spēka, kas ar man ir. Un tajā brīdī es sagrābjos, saceļu mērķus ļoti daudzus, un ka tad ir jābūt. Nu, tā realistiskāk uz to visu jāpaskatās. Un tas, ko es šobrīd esmu izdarījusi, es esmu apturējusi visus projektus, lai kā man asiņos ir šai brīdī. Es esmu lauzusi līgumus, lauzusi, pateikusi nē, lai gan aiz tiem līgumiem ir lielas naudas summas, kas ienestu manai ģimenei ienākumus, un es varētu realizēt vēl visādas foršas idejas, jo tā ceļošana jau nav par brīvu, mēs maksājam par savu naudu. Četriem cilvēkiem. Tā ir liela nauda patiesībā, un es saprotu, bet es visam esmu pateikusi stop. Es esmu nopirkusi ceļojuma biļetes, un man ir mērķis. Mēs esam noīrējuši māju, pirmie mērķis uz vietas, nekur nebraukt, es būšu ar sevi. Un es domāju, ka notiks brīnuma lietas, ka es ieraudzīšu kaut ko tādu, ko es neredzu tagad savā pārgrumā, vienkārši deguna priekšā, kas man nešķiļās. Jo ir kāds projekts, kas man ir iesēdies jau pusotru gadu, un es viņu nevaru atkost, man viņš nekožās. Nav kaut kā muļāju, kaut kā ir lielākā daļa izdarīta. Es esmu jau tam sunim pāri, vēl tā mazā astīt, un tam sunim ir mazā asti, viņam nav garā. Un es tā nevaru pārkāpt pāri, un es nevaru pārkāpt šī iemesla dēļ pāri, tāpēc ka uz pelniem tu neuzcelsi pilni. Tāpēc ka nav resursu. Jā, tur ir tā lieta, nav resursu, vienkārši kā to var izdabūt. Gatavu. Mums GPS programmā tā ir ļoti svarīga sastāvdaļa. Viens ir saprast, nu, kā uztvert to savu GPS, kā tulkot, kā apieties, bet tam nebūs jēga, ja nav iekšā resursu tam sekot, vai kaut vai resursi ir vajadzīgi, lai vienkārši ir drosme, ka vispār to var nu, tā kā sajust. Nu, tā kā, nu, jo bieži vien cilvēkiem, es teiksim savā darbā, to ļoti bieži pieredzu, kad es vadu cilvēkus cauri tai pieredzē, nu, noskaidrot, nu, kas tad ir mans aicinājums, noskaidrot, kas ir manā nākošajā nodaļā. Cilvēks tā kā izpildu uzdevumus, es paskatos, skaidri redzams. Nu, reku, tas ir tas virziens, kur viņam šobrīd ir jāiet. Varbūt tas būs īstais virziens, bet katrā gadījumā to virzienu ejot, viņš ļoti daudz iegūs. Nu, tā kā tikai labi tas būs. Un cilvēks, nē, tur nekā nav. Nu, tā kā, un man ir ļoti daudz tādi bijuši, nu, kaut vai mēs paņemsim to pašu Kristīnu Brici no tre metodas. Ja? Tad, kad sākumā mēs šo te programmu vispār testējām, es neatros kaut kāds tur pirms kaut kādiem... teju 10 gadiem, nu 10 gluži nē, bet nu tuvu tam apmēram. Viņai tā reakcija bija tāda, kad jo ko, joga, kaut kas ar, nē, man patīk pašai iet, bet es jau nekas neesmu, lai es to varētu darīt, lai gan tas bija tur, nu, tik skaidri redzams, ja, viņi sāk iet jogas ceļu, tad viņi nonāca tādā veidā pie tre, bet, jā, variants bija tāds, ka es viņai vienkārši piedraudēju, ka es viņu atlaidīšu, ja viņai sāks kaut kādas, tur, nu, tās lietas savā dzīvē darīt, un tas trakais ir, ka nu, kā tas nākas, ka mēs izdegam, tāpēc, ka mēs neesam pieraduši rūpēties par sevi, un mums nav atgriezniskās saites laicīgas par to, kur ir mūsu resursi. Mums ir tikai kauna un vainas sajūtas mantojums, ka paņemt laiku sev ir slikti. Dīgdienība. Jā, ka mēs apzogam citus, ka mēs tur nerealizējam savu potenciālu. Mums nav tāda nu, kultūra, kur tev ir iemācīts. Ja, paties, jau kaut vai pa miegu, ja, jau tu jau nejūties labi, ja tu atļausies pagulēt pietiekam laiku, neskatoties uz to, cik daudz apkārt runā miegs ir vajadzīgs, mēs to saprotam un tā, kāpēc tad mēs joprojām to nespējam izpildīt, jo nu kaut kāda tur tā nērtības sajūta ir, man vēl tas jāpaspēj, man vēl tas jāpaspēj. Bet reāli kāpēc? Tāpēc, ka priekšā mums nav kontrola panelis. Tā kā ar mašīnu mēs braucam, mēs redzam, kad beigsies benzīns. Ja? Nu, un tad ir tā ir tava izvēle, vai tu palielinās to benzīnu daudzumu vai nepalielinās, bet tev vismaz ir tā kā nu, brīdinājums. Un tad, ja beidzās, nu, tad nav, kāpēc ar mani kaut kas slikts notik? Nu, tu zini, es neielēju laicīgi benzīnu, citreiz ņems to laicīgāk vērā. Bet par mūsu iekšējiem resursiem mums nav pietiekam daudz informācijas. Tāpēc, piemēram, viens, ko mēs izdarījām GPS programmā, mēs ierakstījām sarunu ar profesoru Konrādi par to, kur ķermenis ņem enerģijas resursu, kur ķermenī vispār ir spēks, un ne tikai kā viņu dabūt, bet galvenais kā viņu dienas laikā noturēt.
Jo tas, ka man no rīta tā ir vairāk, un pēc tam baigais kritums, man tur vēl tonu ar darbiem jāizdara. Vai tieši otrādi, man no rīta nav tā pietiekamā pacēluma, un es, kā tu teici, no gultas vienkārši netiek ārā. Tā kā tas sekot savam GPS-am nozīmē lielā mērā rūpēties par saviem enerģijas resursiem. Un tas bija kaut kas, ko es arī tevī redzēju, tieši kā tu sāki manā uztverē rūpēties par saviem enerģijas resursiem, izvēlēties vidi. Kādā tu atrodies, jo mūsu resursus jau nededzina tikai tas, vai es tur noskrienu maratonu, vai es tur izpucēju māju, vai ne, vai es tur savācu savus bērnus, kas bļaustās. Mūsu resursus ļoti tērē arī kādā vidē es atrodos. Nu, piemēram, tik daudzām mammām ir izdegšana, viņas atrodās vidē, kur ir visu laiku trobelis, visu laiku kā cauro. Tu man pats stāstīji tajos jūsu ceļojumos, ja, cik jums tur nosvilina jau to enerģiju, tas, tie kašķi. Nu jā, ka mēs viens tā vienkārši, saproti, viens čīks. Gribu tagad. Gribu jau. Ka man pasaka, gribu jau, man vienkārši šarmaņu pār kalniem. Gribu. Mamīte, es gribu. Kad? Jau. Gribu jau. Man vienkārši, un tas visu laiku otrs jāpabakst un sakaujās savā starpā, un tas paņem enerģiju nenormāli daudz. Un kā man patīk tas, ko tu saki par savu, par jūsu komandas šo iekšējās navigācijas programmu, zini kāpēc? Tāpēc, ka ļoti daudz apkārt, kas ir tās saucamās kačalkas, nu uzkačātājs, uzprasētājs, mans vīrs arī kādreiz ir gājis uz tādām kačalkām programmām. Tev ir jāpaskaidro, jo kas ir kačalka? Pat man liekas, es īsti nesaprotu. Nezinu, kačalka? Jā, es nezinu. Piesakies programmai, kur tev ātrā veidā tev iestāstīs, ka tu vari. Tā kā tu vari. Apmēram, jā, ka sakačās tevi tagad uzpumpēs, ka čalka ir uzpumpētājs, ja? Fiksā, ko viņš teica, vienā viņš bija, no kuras viņš izgāja pēc pirmajām minūtēm, viņš ienāca, sumki v storanu, ty možeš vsio! Nu tāds, ka nāc iekšā, ka jānoliek somas un tu vari visu, ja, krieva valodā, viņš saka, kur es esmu, un aizgāja prom, bet tas bija, kad viņam bija, nu jau pirms 10 gadiem biznesa, nu to kā uzņēma apgrieziens, viņš gāja kačāties, ja, tā kā tu aiz trenažieru zāli kačāties, tā tu aizēji arī uz fikso kačalku, un ka ir tās ātrās programmas, kurās tevi ātri uzrauj, bet bez tāda pamata. Es ar savu terapeitu par šo ļoti daudz esmu īstenībā runājusi, kas notiek terapijā, ka tu eji vai tādā kvalitatīvā programmā, kurā tu esi, ka tu tā ļoti pakāpeniski un cieņpilni iemācies izturēties pret sevi, nevis ātri, es varu, un tad tu nosvilini, un viss, un tu esi pa galam, jo tu esi vienkārši uzrāvis, baigā fiksā ātrumā uzrāvis, un tu ātri arī nodedzinājusi savu enerģiju. Ka tu neesi sapratis, ka patiesībā tev par sevi vajag parūpēties, elementāra lieta. Man draudzene viena nesam bija vienā coaching programmā, mēnesi, un viņu wow, un es redzu, ka patiesībā, īsnībā, viņai šai brīdī vajadzētu dzīvē paņemt pauzi, nevis uzstādīt vēl vienu mērķi, kurš viņu vienkārši iztukšos ārprātīgi. Un ka tas nāk ar tādu baigo mocību, ka īstenībā nē, ka tev ir arī jāiemācās, kad tu apstājies, nevis tikai aiziet. Jo citādi tu maksā par to, kā tu maksā ar savu veselību, savu emocionālo stāvokli, savu veselību, fizisko veselību, jo vienā brīdī fiziskā veselība līdīs ārā. Jā. Tur nav vispār, nav, nu, tā ir tāda elementāra pamatdzīves formula. Ja tu neapstājies, un tevi tev nevar apstādināt. Ķermenis tev apstādināt. Un ne jau tāpēc, ka grib, bet tāpēc, ka citādi tu vienkārši nosvilsi un būsi kapos. Jā, un ķermenis to dara, un tāpēc ļoti uzmanīgi izvēlēties, kam tu pieslēdzies, un cik labi, ka tu īstenībā saki, ka jūsu GPS programmā ir tas, ka pamanīt, ka sevi ir jāieliek, nu, ka ir vajadzīgs ielikt sevi resursus. Jā, bet tā kā, ja tu gribi sekot savam GPS-am, tev ir jānodrošina, ka tev ir resursi. Nu, tas ir tāpat kā kamīli doties tūkstnesī. Ja tu gribi pāriet tai pāri Saharai, jā, tev ir jābūt ūdenim līdzi. Nu, jums taču bija tur tie piedzīvojumi, kur jūs bez benzīna palikāt, nu, bez degvielas. Mums tā ir klasika. Mums ģimenes klasika, manam vīram, jo šis līgums ieliet benzīnu. Šodien pat braucot uz šeit, viņš uz krasta ielas ieli, nu, jau bija nullīt, jau krietni laika, jau bija nullīt, viņš ielēja, lai mēs nepaliekam. Es varu atbraukt pie tevis. Lai nav tā, ka beidzās. Tā ir tādā klasika, ja mēs paliekam bez benzīna tādā pēdējā mirklī. Un ko mēs paliekām Sahārā bez benzīna naktī? Un Kaspars gāja balsot mašīnu, kas viņu aizveda. Es atceros, ka es ierakstīju storiju, ka Kaspars visticamāk šķirsies no manis. Es to viņš pateiktu, ka beidzās. Es esmu viena pat tumsā naktī kaut kur Sahārā ar diviem bērniem. Viņš ir aizbraucis pēc benzīna.
Un kas par sadu atcerā, es redzēju dzēs ārā. Tas jau ir tāds... Tu izdzēsi? Ne taču. Viņš zina, ka tas ir viņa tāds... Un tu Štiks. Paliec. Jā, un tu paliec. Tu zini, ka tu paliksi bez, bet tu ej. Bet kaut kādā vienā brīdī tu, nu, tev tas smadzenes saslēgsies vai kaut kas tevī saslēgsies. Un tu piemēram, sāks. Šodien viņš tomēr ielēja to benzīnu. Jā, jā viņš redzēja, viņš ielēja. Bet, domājies, par mums, par saviem resursiem, par lielāko daļu, mums nav pietiekami laicīgas atgriezniskās man nav, saites. Man nebija pilnīgi, es nebūtu šādā situācijā, ja es būtu kaut kāda, būt laicīgi, zinājums, laicīgi zināt, bet galvenais, ka mēs jau nezinām, uz ko skatīties. Mums ar Ilzi, nu, man kolēģi ir tāds, kā šajā programmā mēs cilvēkiem skaidrojam par ragaviņām uz kalna. Tu tagad esi kalna augšā, nu, zin kā, kalns jau nav, viņš jau nav tikai šitāds, viņš ir arī, nu, tā kā šitāds, vai ne? Un tur augšā tu noliec ragaviņas un tev liekas, ka viņš stāv. Bet es nezinu, vai tur vējš papūš vai kāds garām ejot bīšķiņi tikai uzsit pa viņām, un viņas tā lēnām sāk slīdēt. Un tad viņas slīd ar vienu ātrāk, un tad jau viņas dragā lejā pa nogāzi, un tad jau viņas dragā tā, ka tu saproti, ka viņas tūlīt iztrieksies uz ceļa, kur nu, tur brauc mašīnas vienkārši pa to ceļu. Bet apstādināt viņas vairs nav iespējams. Visvieglāk viņas ir apstādināt augšā, bet tu viņas var kad apstādināt, ja tu redzi, ka viņas slīd uz priekšu. Kā tu redzi, tev ir atgriezniskā saite. Bet mums nav šī te kontrola paneļa attiecībā uz sevi, tāpēc jā, viena lieta, ar ko mēs esam absolūti apsēsti, ir palīdzēt cilvēkiem uztaisīt to kontrola paneli. Un tas kontrola panelis, tur ir jābūt informācijai krietni agrāk par to, ko parāda tavas asins analīzes, vai es nezinu, urīna analīzes varbūt kādam. Ja? Jo to bieži vien mēs jau redzam pēc kaut kādām savām izdarībām, kādi mēs paliekam, teiksim, tās savas signāla lampiņas. Tieši tāpatās, kā GPS tev parāda, ting, ting, te kaut kas ir, tāpatās arī tie resursi tev parāda, hei, mīļumiņ, tagad ir par šo resursu jāparūpējās, un ja tu esi sakārtojis savas lietas, tu zini, nu, negribās atkal bez tā benzīna palikt, ja, ja bez tās eļļas, ja bez, ja tu brauc pa dubļainu ceļu un tev nav logu šķidrumu, ja, arī šis ir svarīgs, nu, tā kā faktors, kas tur ir jāredz, bet mums nav jāredz pilnīgi visus mūsu kontrola paneļa reizēm cilvēku uz savu kontrola paneļu uzliek jau, nu, diezgan traucējošu informāciju, nu, piemēram, mašīnā, mums jau nav viss, kas mums mašīnā, mums nav uzkrāmēts uz tā kontrola paneļa. Ja tev tagad teiktu, spriegums tur, es nezinu, tur tajā ritenī, bet es nedomāju tā kā, nu, to gaisa daudzumu, bet piemēram, nu, es nezinu, kaut kādas tur detaļas vai savilktas vai vēl kaut kas. Nu, tā kā... Motortēt no tās turbīnes tur kaut jā, ko, ja? Jā, nu kaut kas tur, kaut kā bišķiņ vēlāk ieslēdzās tur tā viena daļa. Mums tā kā tā signāla lampiņa saka vienkārši, nu, laiks braukt pie meistari, nu, tā kā pietiekami saprotam, bet ja mums par visu signalizētu, nu, piemēram, mums mašīna paziņo, uzmanīgi, ārā tik ir mīnusi, nu vai, nu, tiksim, manējā no 4 grādiem sāk teikt, kad uzmanīgi slidens vai ne, bet vienmēr ir tā, viņa ziņotu katru brīdi. Izpūtējam bišķiņ sniegs pielipis ir, ja, jums ir apsnicis aizmugurējais labais stikls, piemēram, nu tas būtu pa daudz, tā kā ir būtiski uzlikt tiešām to, nu kas attiecās uz mums, ja mašīnām plus mīnus visiem ir vajadzīga, nu vienāda informācija, mums daļa ir vajadzīga vienāda, piemēram, par degvielu sevī, bet daļa mums ir vajadzīga tāda jau, nu kas ir ļoti saskaņota uz to mūsējo. Kas ir tas, ko tu, uz to mērķi, ko mēs ejam? Kas ir tas, ko tu tagad atpakaļ skatoties, redzi, ka tu palaidi garām kaut kādus signālus, kam pateicoties tu iedzīvojies šī brīža izdegšanā? Redzi, man šis ir tāds beigais komplekts. Man šis ir tāds beigais komplekts īstenībā. Man pagājušais gads bija Elīte zemes virsū. Man nomir tētis. Un Covid sākās. Tas jau atceries to šoku. Jā, Covid sākās, bet tā bija tikai daļa no visa. Es nedrīkst stāstīt publiski, kas vēl notika, bet notika trakas lietas īstenībā notika. Un es negribu par to runāt vienkārši, bet tas viss kopā uzradīja ārprātīgu kokteili. Un plus tas, ko es izdomāju, ka es nesērošu. Ā, gudriniece, jā. Jā, baigi prātīgi, vai ne? Es izdomāju, ka es nesarošu. Es esmu stiprāka. Jā, nē, man šobrīd nav resursi sērot. Okay. Es sakrāšu resursi, un tad es sērošu. Es domāju, kāds domājiens, baigi ģeniāls, vai ne? Es uzkačāšos kaut kā, es pildīšos, un tad es sērošu. Bet tas jau drupina tevi. Nav tāds uzkačāšos. Tagad ir sēras, vēlns par rāvis, tagad sēro lūdzu. Tagad tu esi tajā brīdī, tagad tev drausmīgi sāp. Tagad. Piedod, man nāk salīdzinājums vienkārši prātā ar vēderi izēju. Es nevaru tagad aiziet uz podu. Es uzkačāšos, lai es varētu. Es aiziešu pēc tam, jā. Vai ne?
Un tas ir tas, ko es izdarīju. Es zināju, es apzinājos, ka man vajadzētu šobrīd ļauties sērams redzēt, kā to dara man mamma un kā to dara man māsa. Absolūti brīnišķīgi. Man likās, ne, Kristīna, man bija filmēšana, bērs filmēšana. Saprot, man bērs pieskaņoja manam filmēšanu grafikam. How sick is that? Kā tev šķiet? Nu, tas ir ļoti grūti. Tas ir, tas ir ļoti grūti. Tas ir bēdīgi to ieraudzīt un saprast. Jā, un saproti, man mamma saka, tanī, nu tā, nu, mums vajag laiku, un tanī saka, jābūt labi šajā dienā. Man producenta, kurā es strādāju redījumā, kurā es strādāju, es nebija ne producenta, vienkārši es biju redījuma vadītājiem. Saka, Kristīna, tev nomirs tētis, varbūt tu gribi brīvdienu rīt. Tev pat neienāca prātā. Es saku, nē, man būs labāk, ja man nebūs brīvdiena. Es negribu tagad cērot. Es negribu, lūdzu, tikai nelieciet man tagad cērot. Es negribu tagad vēlns prāvis cērot. Es nesārošu. Un tas bija tas. Man bija skaidri signāli. Es zināju, Kristiņa, tā tagad ļausies tam. Ej vienkārši iekšā tagad tajā. Dur cauri. Viss nav cita ceļa. Tad kā tev bija sajūta. Jā, man bija sajūta absolūti. Es zināju, kas man ir jādara. Kristiņa, tev tagad ir jāsāra. Paņem brīvu. Iedot sev laiku, pasēdēt, paskatīties sienā, aizbraukt uz kapiem, aiziet, nezinu, kilometrus, dari, ko tev vajag. Jā, raudā, dari, ko tev vajag. Tu visu laiku tā cilvēks sevi. Un es zināju, šie bija signāli. Es skaidri zināju, ka kādā brīdī būs sūda, bet man šķiet, es sakačās, un tad es sērošu. Kā? Tā nedarbojas cilvēks. Tā tas nenotiek. Un es to, jā, es ļoti labi apzinājos. Un tas bija tāds pēc, kas nograva visu. Nu, sagrāva visu. Un ir gads tagad, apkārt. Bet tagad tu teici, tieši tie pēdējie 3 mēneši bija jā, tādi, jo gads pagāja, kurš tēci nomirs. Man saslēdzās, ka mans tēci nomirs. Tagad tev pielec. Jā, man pielec. Vai, man pilnīgi visu raukstu drebuļi. Redz, man pielec un saslēdzās, un pēkšņi tas gads kaut kā to visu tā pagaidi. Kur es esmu bijusi savām sajūtām gadu. Es ļoti veiksmīgi hiperkompensēju, ļoti veiksmīgi aizklapēju ciet. Un mans hiperkompensācijas mehānisms vienkārši ieslēdzās tik fantastiski labi. Un es viņu zinu. Un viņš vienkārši ar darīšanu aizmālēju ciet to, ko es negribēju just. Un tagad jau nav variantu, ir vienkārši jājūt. Tagad nav cita ceļa. Tad ir jājūt, jāsēro, jāraud, tagad ir jādod sev pauze, ir jālauž līgumi, tagad ir jāaptur sevi. Nav cita, ja es negribu iedzīvoties fiziskās veselības problēmas, man ir sevi jāaptur šobrīd. Un es to esmu izdarījusi. Un es saprotu, ka es nemaz nebaidos no tā. Šobrīd esmu ļoti pateicīga sev, ka es to esmu izdarījusi, ka es zinu, ka es braukšu, man būs brīvs, man būs diena, kurā man nav deadline. Man nekas nedeg, man nekas nav jāplāno, es nevienam neko neesmu apsolījusi. Es visiem arī sāku, es nezinu. Es daudziem sāku, es nevarēšu, kāpēc? Es vienkārši nevarēšu. Kad? Nezinu. Nav. Un tā ir ļoti labi atbrīvojuša sajūta. Un zini, kā ir 3 mēneši pagājuši, un šobrīd ir sajūta, kaut ar to vien, ko es esmu izdarījusi, jau ir sajūta, ka resursi atgriežas, ka es neesmu nevienam apsolījis. Ar to, ka tu esi pieņēmusi lēmumu, ka tu parūpēsies par sevi. Jā, ar to vien jau ir sajūta, ka ir dienas, kad es jūtos, hei, man ir vairāk enerģijas, manī atgriežas spēks ar to, ka es nevienam neko neesmu apsolījis un ka es esmu apsolījis sev, ka es parūpēšos par sevi. Man tagad tas ir jāizskaidro zinātniski, es tagad izskaidrošu to zinātniski. Ja? Tas ir tā kā, ka zvērs, nu, viņš ir tagad šausmīgi izsalcis vai izslāpis. Viņš jau tur knapi velkās, bet tagad, piemēram, viņš ir izslāpis un viņam tur priekšā ir tas ūdens, bet viņš knapi velkās. Brīdī, kad viņš jau saož vai sajūt tā ūdens tuvumu. Nu, citiem dzvēriem ir tāda sistēma, kad nav obligāti, ka pat viņš vēl saož vai sajūt, bet viņa sistēma uztver pēc tiem augiem, kas apkārt aug. Nu, kad tādus augus viņš ir piedzīvojis, kad tur, kur ir ūdens, tur viņš tādus augus ir arī redzējis. Tajā brīdī mums tā kā ķermenis iedod resursus, tos pēdējos rezervju resursus vēl, lai tu tiktu līdz tām, kas tev palīdzēs izdzīvot. Reku, tur būs tas ūdens, kur tu varēsi padzerties. Un tā kā, tad, kad mēs sakojam savam tam īstajam GPS-am iekšējam, ja, kā tu jūti, man vajag. Jo tas GPS ir tiešām vajadzīgs arī, lai cilvēks, kurš dara savu lietu, viņam ir būtiski pievērst uzmanību savam iekšējam GPS-am, lai nedodektu, lai varētu turpināt darīt tās lietas. Un tad, kad tu sajūti,
nu, tas laikam ir mans, laikam nevajag man tā strādāt, un tu nogriez jau tikai, nu, tā kā sāc griezt nost, tu vēl neesi tajā savās siltajās zemēs un ar fantastisku apkārtni, bet tev jau parādās resursi, jo ķermenis saka, jā, mums līdz turienē ir jātiek, būs labāk, tev radīsies resursi. Un tas ir tas, kā šobrīd jūtos man. Pirms dažām dienām man bija pilnīgi traks piedāvājums, man nāca ārprāts. Ak, Dievs. Tāds, kur es atbildēju šo piedāvājumu teikt, ak, Dievs, es laktu gaisā, nu tā, es gribu, jā, es gribu. Bet es sev esmu apsolījis, ka es šos 3 mēnešus atpūtīšu. Zini, ko tev medāls pienākās par šī? Es pilnīgi neticu, ka tu to varēji tā mierīgi arī izdarīt. Jā, es vienkārši saņēmu to vēstumu un viss... tā kā pārskrīs kudriņas, tas ir tas, ko es gribu izdarīt, tagad ir, cik tas būs aizraušs, cik tas būs iekārši fantastiski, ā, nenormāli grūti, bet nenormāli kruta, kas tas būs vispār par superīgu, vienkārši, ā, kā es gribu, naktī vēl lasu to vēstumu, naktī jā, lasu, kad aizmigt, nav vispār. Nevar aizmigt, un lasu tajā brīdī, kad es lieku kopā scenāriju, nu, ka es saprotu, man teikt ir jāsaliek, jāpalaiž, lai es varu vienkārši atpūsties, un vēl, un es par to, ka es domāju, cik krūta, kad ak, es šito gribu, un tad es tā, Kristīna, tu šonakt nevienam neatbildi, tu izguli no rīta. No rīta es iztaigāju visu nākamo dienu, un tad es apsēdos un uzrakstīju ļoti sirsnīgu atklātu vēstuli, godīgu, par to, kā es esmu, kur es esmu godīgi teikšu izdegusi, ka es gribu šos 3 mēnešus iedot sev, saprast vispār, kā es jūtos, par ko es jūtos, atpūsties, vienkārši, atpūsties elementāru cilvēku vajadzību. Jūs gribat, lai es jums esmu forša, man vajag atpūsties. Jā, man vajag atpūsties, un es uzrakstu, un man tas cilvēks pretī raksta, paldies par tavu godību, cik labi es varu tevi gaidīt. Un man liekas, kā lai mēs tagad gaidām tos 3 mēnešus, līdz mēs uzzināsim, kas tā par iespēju. Tas jau būs, tas ir vēl tāds process, kas būs iespējams nākamā gada. Ai, sadist, tu varēji labāk nestāstīt. Un tu saproti, ka tev saka, tevi var gaidīt. Un tas ir tas, zini, kas labs apliecinājums tam, ka pasaule nesabruks, ja tu pateiksi, nesabruks, ja tu sev iedosi resursi, ja tu atpūtīsies, ja tu sevi uzpildīsi, pasaule nebeigsies. Iespējams, tā atgriezīsies ar vēl lielākām iespējām. Un tu domā, tu būtu dabūjusi šo piedāvājumu, ja tu būtu turpinājusi būt tur, kur tu biji 2019. Nē. Gadā, neticot sev? Nekad mūžā. Nekad. Ja man liekas, tā lieliska, tā svarīgākā lieta, tas nebija tā, ka tu vienkārši, nu, piemēram, vai tajā mūsu uguns piedzīvojumā, vai es nezinu, kādā no sarunām ar mani, vai ar savu psihoterapeitu, pilnīgi vienalga, kurā brīdī, ka tev bija tā, jā, man tagad ir viegli pateikt sev jā, un man tagad ir viegli sev noticēt. Tas ir saistīts ar milzīgu risku, ar ļoti lielām bailēm. Nu, tā kā, un tur tā kā pa brīdim tāds maziņš cerību stariņš iespiežās, bet tas galvenais jau ir tā drosme, pateikt sev, jā, es drīkstu riskēt, es drīkstu izmēģināt, es drīkstu spēlēties, un nav jau tā, ka es eju uz pilnu banku un būšu zem tilta, bet tā kā, nu, ir kaut kādas robežas, kurās es varu spēlēties, nu, tajā brīdī jau vēl es nebūšu zem tilta. Man šķiet, ka tas ir tas būtiskākais cilvēkam, kas grib dzīvot saskaņā ar to savu iekšējo kompasu un vienkārši ļauties savam ceļam, ir ik pa laikam ir jābūt vaiprātīgi drosmīgam tikai uz īsu brīdi, pasakot sev, jā, es sev dodu to iespēju, es tā kā atļaujos to ielikt sevī. Redzi, man ar šo ir ļoti labs piemērs. Mēs, nu, tagad, kad braucām glāt savu kemperi, nu, kā ir Covid situācija pasaulē, joprojām tas ir. Mēs atbraucām mājās un pēc nedēļas aizslēdz ar Marokas robežu ciet. Ei, tu nos! Marokas robežu ciet. Maroka ir atkal aizslēgus uz nenoteiktu laiku, jo jauns vīrusu paveic, un viņi visu aizklapē ciet. Jau dažas dienas pirms mūsu lidojuma noņēma reisus no Lielbritānijas, Vācijas un Nīderlandes. Mēs lidojām caur Beļģiju. Jau noņēma tos reisus. Un mēs domājām, ka Dievs, ja noņem vēl šito, nu tad viss atkal. Un mēs aizlidojām, mēs atvedām pēc nedēļas aizklapē visu ciet atkal. Un man bija cilvēks, kas rakstīja, bija Kristīna, tagad vispār neiesaka ceļot, tas ir ļoti, ļoti riskanti. Es saku, jā, es apzinos šo, es esmu izdarījis visu maksimālo no savas puses, lai sevi pasargātu un arī citus cilvēkus pasargātu. Jā, tu esi vakcinējusies. Jā, man ir testi, es esmu vakcinējusies, es neklīstu, nedaru muļķības, es ievēroju konkrētās valsts noteikumus, un mēs vispār dzīvojam savā autonomā pasaulī, tā Kemperī. Un tas, ko es šim cilvēkam atbildēju, kurš teica, nu, kas mēģina man iesēt tādu trauksmi, es saku, zini kā, bet lielākais negadījumu skaits, statistiski, tīra zinātne, pierādījumi, nekas cits,
visvairāk notiek mājās. Man ir bijusi brīnišķīga saruna ar bērnu ķirurgu, kurš strādā bērnu slimnīcā, kurš dienu dienā redz, es teiktu, šausmas. Un viņš saka, jūs neticēsiet, bet visbaisākā vieta pasaulē ir mūsu mājas. Tur notiek neiedomājams lietas. Nu redzi, mēs varam baidīties un kaut ko nedarīt, bet tas lielais draudz ir balkus visu laiku ar mums, jā, un tas var notikt jebkurā brīdī, un ja mēs nesakojam tam savam iekšējam, tam savam GPS, es tur sēžu un baidos, es nekad nepiedzīvošu kaut ko tādu, kur pašam muti paliks vaļā no tā, cik forša ir dzīve, un dzīvot ir forša, un tajā ir sāpes, grūtums, un tā vienmēr būs. Tā vienkārši ir. Un tad, kad tu to pieņem un saproti, ka tā vienkārši būs, nu tad tā dzīvošana kļūst kaut kādā foršāka un tu paļaujies. Un jā, es šobrīd sev saku, jā, Kristīna, iedot sev, tu drīksti. Man par šitiem baidītājiem, es vienmēr atceros manas mammas tādu mīļu teicienu. Man mamma ir mediķis, viņa nostrādāja kā māsa 45 gadus medicīnā. Un tad, kad es par kaut ko baidījos, bet mamma, man tur bail par to un to, viņas tipiskākā atbilde man vienmēr bija meitiņa, visvairāk cilvēku nomirst paši savā gultā. Tā arī, jā. Tad tev vajag arī baidīties gulētiet. Nu, sērijas. Un no gultas baidīties. Un vispār vienkārši baidīties šeit būt, vai ne? Jā, jā, jā tā tas arī ir. Un daudz, jā, daudz, kas ir atrodams un ļoti arī zinātniski izskaidrojums, vai nem tā uzskatām ar piemēriem, ka tu saproti, ka šeit nav pamata baidīties. Bet man šķiet, ka pats būtiskākais ir... ka tu ļaujies tam savam iekšējam GPS-am, ir tas, ko tev bērni iegūst, ka viņi mācās arī uzticēties savam GPS-am, jo viņi to vienkārši redz savu reālu piemēru. Jā, jo es tādu piemēru neredzēju, man mamma ir darītāja, man mamma arī ir, man mamma ir māsa, bērnu māsa, un viņa vienmēr caur tā darīšanu un ies, un tas ir tas, ko es esmu nokopējis un ar ko es eju dzīvē. Un es saprotu, ka es vienkārši to programmu viņu copy-paste dodu tālāk, kur ir, manai arī skatīsies. Bet tagad manai, ja varbūt ir nedaudz nesapratnē, man Amelija prasa, bet kāpēc mums ir jābrauc, jo viņi grib draugus un skolu, un viņai būs atkal attālinātā mācīšanās. Es viņu saku, tāpēc, ka meitiņa man ļoti vajag. Man. Tā nav iegriba, kāpēc es braukšu uz siltajām zemēm pavadīt visu ziemu tur. Tā nav mana kaprīzīte, tā nav cacošanās. Tas nav tāds, princese sagribēja pārziemot siltajās zemēs. Ja? Tas nav par to. Man vajag sevi iedot, lai es esmu jums forša mamma. Jo viena no pazīmēm, kas rāda, ka kaut kur baterija iztukšojās. Kad mans, ir traģiskā stāvoklī. Jā, mans balss tembrs kļūst daudz skaļāks mājās nekā parasti. Es īstenībā esmu ļoti mierīgs, ļoti daudz ko tu var izturēt. Tu esi fantastiska mamma, tu esi tādas, ne, nopietni, es to tik bieži domāju, cik tu esi forša mamma. Katru reizi, kad mēs ar tevi sazvanāmies un runājam, kā tevi iet, kā man iet, es vienkārši tās lietas, ko tu man stāsti, un tu jau man nestāsti, lai man tur kaut kā pārsteigtu vai iespaidotu, ja? Bet tu vienkārši dalies reāli. Es vienkārši pie sevis noelšos, cik tu esi fantastiska mamma. Patiešām tu man iedvesmo ar to, cik tu esi lieliska mamma, un ka tev tur kāds uzbrauc kaut ko, es domāju, ko tu loks vispār zini cilvēku par Kristīni? Viņa ir fantastiska mamma. Paldies tev milzīgs par to, ka tu saki dienā, kad es pacēlu balsu uz savu puiku, kurš neģērbās, ja? Un tas ir mans signāls. Tas ir mans signāls, ka Kristīna ir kaut kur tukšums, jā, anuka pildīt, anuka nebija pildīt, jā, tagad es to pildīšu, un jā, no malas daudz, kas var šķist viens, kā mēs izskatāmies un kā mēs esam, tas, par ko es noteikti arī absolūti gribēju runāt savā Instagramā par to, ka, zini, kas man bija arī baigais signāls patiesībā, kad man bija rudenī dzimšanas diena, man mīra sieviete uzrakstīja, ar kuru man ir pusi dzīves, mēs esam pazīstamas, bet mēs tā dienā netiekamies, bet mēs apmainamies ziņā, un man viņa ir vienkārši silts un mīļš cilvēks, un viņa man uzrakstīja, ierunāja ziņu, viņa mēģināja man sazvanīt, es nebiju dzirdējusi, un tad viņa man bija ierunāja ziņu, viņa saka, Kristīna, es tev gribu pateikt, lūdzu, turpini starot tā, kā tu staro, caur ekrānu tas ir redzams, kā tu staro, turpini iedvesmot visus, esi tāda. Un es klausos, un man pilnīgi sarkanā gaisma acu priekšā, es saprotu, es nestaroju, es feikoju, ka es staroju, es esmu izdegusi šobrīd, es vispār manī nav gaismas necik, un es esmu iemācījusies. Tā gaisma, kas tagad ir,
tas ir zin, tā kā no zvaigznēm. Vēl ilgi nāk zvaigzne, jau sen tur izdzisusi, bet līdz mums tā gaisma vēl nāk, bet tūlīt jau vairs nebūs. Man, un es saprotu, o, Kristīne, tev par šo ir jārunā, ka tas, ko jūs redzat šai ekrānā, tas var būt arī mānīgs. Es nofeiko, lai man būtu vieglāk. Es uzmirdzu. Nevis, lai mūsu mānītu, bet man liekas, to arī, nu, kāpēc, man liekas, ka tas iekšējais tavējais ir, ko man apgrūtināt ar savu pelēko sēju. Nu, un tik daudz jau tie resursi vēl ir, lai izdarītu. Nu, es neesmu mirusi, es neesmu pie sistēmas. Jā, es vēl neesmu pie sistēmas. Tā kā... Un kosmētika arī labi strādā. Vai ne? Es vienmēr esmu teikusi, kosmētika izglābs pasauli. Jo tā ar to var aizmalēt daudz ko. Bet... Un tas nav tāpēc, ka es gribu kādu tiešām piemuļķot. Tas ir tāpēc, ka es šobrīd nevaru neko vairāk pateikt. Tad, kad man būs vairāk, kad es būšu vairāk sapratusi, tad, kad es būšu aizbraukusi un sapratusi, hei, iedodiet sev lūdzu, tad es par to arī runāšu. Bet tā man bija absolūti sarkanā gaisma tāda, ka vēl viens signāls, ka, nu, Kristīne, nav labi, patiesi nav labi, jo iekšā nav nekāda mirdzuma. Ja? Bet mēs jau mākam pasmaidīt, mēs mākam izdarīt savu lietu. Kā tu vietu labi, bet tik, no, tas labi ir tāds vienkārši lietas, man mieru, man pat nav resursu, lai tev stāstītu, kā man īstenībā iet. Jo, ja man būtu jāsāk stāstīt, kā man iet. Tas, nu, pēc tam tu nevari saņemties vairs izdarīt to, kas ir jāizdara. Man liekas, ka tas ir ļoti drosmīgi no tevis par to visu, ko tu tagad stāsti. Par to es tev vienmēr esmu ļoti pateicīga. Tu esi ļoti, ļoti īsts cilvēks. Mīļā, ko tu teiktu tā sievietei, kas uz tevi tagad skatās, vai arī varbūt vīrietim, un kas saka, nu jā, nu, reku virsnīti var atļauties, jo, nu, es šobrīd nevaru atļauties aizbraukt tā, vienkārši mani ieliktu cietumā, tāpēc, ka, nu, mēs nevaram tā bērnus izņemt no skolas. Nu, tas, jā, es zinu, mums, tāpēc es mums ir pilnīgs, jā, mums tas ir pilnīgs, no, pilnīgs bezcers, mēs varētu, bet mums būtu jābūt pa mājskolotājiem, un no mums pagaidām nesanāks mājskolotāji, nu, nekādīgi nesanāks, jā, tas nav mūsu aicinājums. Bet ko tu teiktu tādam cilvēkam, kas to šobrīd nevar atļauties izdarīt, kam arī vajadzētu tieši tādas pašas siltās zemes, tieši tāpatās sēdēt un skatīties, nezinu, okeānā, saurietā vai kā palmas līgojās vējā, ko tu darītu, ja tu nevarētu, kāda tad būtu tava stratēģija, ko citi no tevis mēs varam pārņemt? Redzēju, par to šveic runājot, mums tikko viena drauga ģimene pārceļas, dara visu, lai pārceltos dzīvot Šveicē. Un mums bija ļoti daudz diskusijas par to. Un mēs saprotam, ka Šveica ir sāpums vien, kur dzīvot. Ārkārtīgi skaisti. Iespējas. Nu, ļoti toleranti cilvēki. Jā. Ļoti laba sabiedrība. Ir ļoti jauka dzīvot. Ļoti jauka. Un es saprotu, mēs tev godīgi pasakam, tad mēs nevarēsim dzīvot tā, kā mēs vēlamies. Šveica nav mums. Lai cik ļoti es gribētu Šveicas kvalitāti un komfortu, tas nav man. To saprast. Un iespējams tam, kam šobrīd vajadzētu sevi iedot, un kurš skatīsies, rekā Kristīne, tur līgojas ar to palmu kopā, vai tas ir tas tavs veids, kā tu uzpildīt to savu resursu? Saprast arī, kas ir tas tavs veids, kā tu vari uzpildīt resursu? Jo varbūt, jā, ritīgi forši, bet īstenībā līgošanās zem palmas nav tavs resursu uzpildīšanas veids. Bet tas tagad nav pieejams, tas jau nenozīmē, ka nav risinājums. Es atceros, ka tad, kad mēs ar vīru mācījāmies Amerikā abi divi, mums visa nauda tur aizgāja. Mēs tiešām mēs ļoti, nu, ļoti stipri pievilkām savu. Mēs iztērējām pilnīgi visus uzkrājumus un vēl vairāk. Bet tas, ko mēs nolēmām, mēs vienalga dzīvosim labi. Un mēs rēķinājām katru kapeiku, mēs rēķinājām visu, ko mēs ēdam, bet mums noteikums bija, mēs ēdīsim garšīgi. Jā. Un mēs izmantojām to, kas bija mūsu rīcībā. Mums, nu, mēs nevarējām atļauties ne uz kādiem kultūras pasākumiem iet neko. Nu, mēs, kas mums interesē, atkal noskaidrot, kas mūs patiesībā interesē. Un tad mēs gājām uz bibliotēku, ņēmām tur filmas, mums bija jāsmaksā kaut kāda gada maksa, mēs izmantojām to, mēs atklājām tur visādas tur tās peldēšanās un pārgājienu iešanas un vēl nezinu ko. Un es uz to laiku, un es skatos atpakaļ kā uz ierobežojošu, es skatos, ka tas mani bagātināja manā spējā izmantot tos resursus, kas ir un ļoti daudz iegūt. Man bija ļoti līdzīgi, kad mēs dzīvojām Maskavā. Tas nebija baigi finansiāli vienkāršs brīdis, jo pie piedzimis mazākais bērns mūsu ģimenē, es nevarēju tādā pilnā jaudā strādāt, plus man vēl nebija tas mindsets, kāda man vajadzēja, man bija rausteklis manī, un Kasparam jauns bizness, kurš, nu, sākumā viss iet mīnusā, ļoti un vicevišķi Maskavā aiziet, šitādā mīnusā, ne te. Jā, te ir laba, sumas, ka jā, te ir laba treniņa programma, kur Latvijā pa mīnusoties, jā, te tāds tie mīnus varbūt mazāk, bet tur, ka iet, tur ģeometriskā progresijā izpļauj tavu kontu tukšu, ja? Un
Bet man bija iespējas iet uz parkiem, ļoti foršiem parkiem ar bērniem, ēst kukurūzu, kas maksāja gandrīz neko garšīgi. Man bija iespēja iet uz muzejiem, redzēt, skatīties. Man bija iespēja vienkārši braukt, pētīt Maskavu, kāda tā izskatās. Man bija iespēja iet pastaigā, izdomāt, ka es aiziešu no mājām līdz Kremlim, kas ir 2 stundas ar kājām. Ja? Ar metro tas ir pavisam īsi mirklis, bet es aiziešu un redzēšu, man ir saskatītajā, kā man patīk, ka tu saki par garšīgu ēšanu. Mums arī, bet mēs ēdīsim garšīgi. Mēs izdomāsim, kā savienot to ēdienu. Par mazu naudiņu. Jā, lai tas būtu garšīgi. Un man Maskava arī nav moku laiks. Es neatceros to kā tādu grūtumu, jo Maskavā cenas bija vienkārši kosmiskas. Tā ir viena no dārgākajām pilsētām pasaulē. Ja jau mums šeit brīžiem šķiet, ka ir ļoti dārgi, iedomājieties, cik tur tas viss ir. Un tu vēl esi tādā muļājienā, kaut kādā jaunā sākumā, neziņā vispār kā. Vēl tajā, bet es arī tiešām neatceros ar briesmām, ka meklēt šeit tas, kas mani grāba Covid sākumā, garas pastaigas. Iet garās pastaigās, iedot sev, nevis es sēdēšu un baidīšos un blendzīšu ekrānā, cik cilvēki šodien ir saslimuši un nomiruši un baidīšos, kā tas mani pārsteigs, es tajā vietā iešu pastaigā, vienkārši skatīšos, kas notiek apkārt, vai klausīšos kādu labu podcastu, kaut ko es iedošu sev tepat, kas man ir pieejams. Un man ir bijis laiks, ka es nevaru ceļot, ka es nevaru, man reāli mūsu ģimenei nav naudas, mēs nezinām, kā mēs samaksāsim rēķins, mums liek ārā no dzīvokļa. Tā ir bijis, ka mēs esam šādos grūtos apstākļos, un pēc 8. gada tas bija vienkārši, ja banka ņēma to, gribēja ņemt nost mūsu dzīvokli, mums tas bija jāpārdod, nebija jau variantu. Un skatīties tajā brīdī, kas man te pat blakus ir, es piezvanīšu savam draugam. Nevis gaidīšu, ka viņš man piezvanīšu, bet es piezvanīšu un parunāšos. Vienkārši pastāstīšu, kā man iet, uzzināšu, kā viņam iet. Piezvanīšu, aizbraukšu pie mammas. Ja? Nu, kaut kādus mamma uztaisīs garšīgas pusdienas. Un tas jau sasilda ļoti, ļoti daudz. Nu, te pat blakus, kas mums ir. Un tāds mēģināšu vairāk teikt sev, kas man patīk, kas man iepriecina, nevis ko es nevaru. Es nevaru. Ārpēc, cik tas ir grūti, jo tas ir tas, ko es esmu arī darījusi. Tad, kad tev, nu, tu esi tādā bedras stāvoklī, apakšā tur ir gruntī kaut ko. Tur man liekas, visu laiku, kad tu saki, es nevaru. Un tu vienkārši dzirdi, kā tas atbalsojas, un tu nevari vēl vairāk. Jā, un tu nevari vēl vairāk. Tā kā ieslēdz tādu steroīdu režīmu savai nevarēšanai. Jā, nevis tā, jā, es nevaru, Kristīna. Reālā situācija ir tāda, ka tu nevari. Man izskatās, ka es nevaru. Jā, man izskatās, ka es nevaru, bet īstenībā es varu. Kaut vai bišķiņ vairāk. Taču tā Kristīna, kas 15. gadā aizbrauca uz Maroku un redzēja tos kemperistus okeāna krastā, teica, ka es nevaru. Mēs nevaram atļauties. Mēs nevaram. Un šobrīd šī Kristīna, kas sēž tev blakus, ir apturējusi visus savus darbus. Un viņa var, un viņa brauks uz Šrilanku uz 3 mēnešiem. Ir iespējams. Tas prasīs iespējams laiku. Un tādu pacīnīšanos pašam ar sevi. Tas prasīs, tas nenotiks. Tas notiek ar tādiem mazu jā pateikšanu sev. Nu, jā. Tā kā... Šodien pasaku sev, jā, ka es tikai paturu vaļā iespēju durvis, a ja nu man sanāk nomainīt manu darbu, a ja nu man sanāk atrast kaut ko savu, ja nu man sanāk atrisināt tās grūtības, kas ir starp mani un starp manu partneri, nu, ja nu man sanāk atgūt to savu veselību, ja nu man sanāk just vairāk prieku katru dienu, pat ja es neredzu, kā es to dabūšu gatavu, tikai, ka tas ka var būt, tas man varētu būt iespējams. Kaut vai, ja tas ir vienīgais solis, ko cilvēks var izdarīt, ar to jau arī tavs ceļš sākās. Man absolūti brīnišķīga sieviete pirms kādu laiku uzrakstīja vēstuli. Nepazīsta man, pilnīgi svešu Instagramā. Un viņa rakstīja, ka attiecības ir izjukušas, viņa ir palikusi bez pajumtes. Darbu viņa ir zaudējusi, ka pilnīgi nav nekādu iespēju. Kristīna, kā tu rīkotos šajā situācijā? Es viņai saku, klausies. Un viņa nezina vēl, kas ir viņas aicinājums, ko viņa gribētu vispār darīt dzīvē. Es viņai, ka tev ir vajadzīgs šobrīd tranzīta darbs. Tev ir vajadzīgs atrast, ko tu strādā, nopelnīt naudu, lai tu var samaksāt rēķinus, lai tev ir ko ēst tev un taviem bērniem. Tev tas darbs var nepatikt šobrīd. Tev nav jādomā, ka tas ir tava dzīve, tavs sapņu darbs.
tev ir vajadzīgs šobrīd tranzīta darbs, lai tu vispār varētu atmest nost nu, tās pamatvajadzības. Vai tev nav jātrīc kā apšu lapai jā. Un jāzaudē vēl vairāk resursus. Un viņa man nesen uzrakstīja, zin kādu vēstu, ka viņa ir kļuvusi par apdrošināšanas brokeri, viņa ir tranzīta darbs. Nav viņas sapņu darbs, bet viņa var nomaksāt rēķins. Kā tu, Kristīna, teici, es varu nomaksāt rēķins. Un man liekas tāds, jā, šis ir tas, kas mums ir brīžiem vajadzīgs. Varbūt cilvēks šajā brīdī ir, nu, viņš ir sadedzis pelnos, nu, tāds sērkots, viņš tas gališķi palīdz pārējais, jo tur ir sadrups. Nu, ir izmisums patiesībā. Paskaties, kas ir tas, lai tu apmierinātu savu pamat vajadzību. Jo jāapmierina jau ir pamat vajadzība šobrīd. Lai mēs, nu, lai nervu sistēma netērētu vēl vairāk mūsu resursus baiļojoties par to, ka es rīt nevarēšu pabarot savus bērnus, es rīt nevarēšu nopirkt ziemas zābakus savam bērnam. Tā ir drausmīga sajūta, man šķiet. Es esmu to piedzīvojis, es zinu, kas tas ir. Tas nav tā, ka Kristīna ir, jā, es zinu, kā ir, ka tu skaties un saproti, vajadzētu zābakus bērnam. Bet nevaru. Kur lai dabona, vai ne? Un tā tu kaut kā meklē, varbūt izdarīt to, kas tev mazāk patīk. Tas nekas. Bet tu atrisini. Tu to atrisini. Šajā situācijā man nāk prātā arī mans draudzenes Elīnas Pelčeres tāda stratēģija saucās tas mini atvaļinājums. Nu, piemēram, man mājās ir mini atvaļinājumi, tad es neko, man nekur nav iespējas izrauties viss darbs dzen darbu. Es vienkārši ieju vannā sveču gaismā. Tas ir mans mini atvaļinājums. Vēl ieslēdzu kaut kādu mūziku sev. Vai arī, pieņemsim, mini atvaļinājums pa dienu, man varbūt ir es uztaisu sev kūpošu tējas tasi, kas smaržo tieši tā, kā man, kā es varu atpūsties. Citreiz mans mini atvaļinājums ir, es izeju staigāt un es piezvanu cilvēkam, ar kuru runājoties, es jūtos labi. Tas ir mans mini atvaļinājums. Man liekas, ka mums vienmēr ir kaut kādas iespējas, ja mēs sākam izmantot to, kas mums ir pieejams, nevis gaudojam par to, kā mums nav. Jā, tad, kad es pārgrieztām acīm sēdēju pretī savai psihoterapeitei un teicu, man tagad darīt. Jā. Cik tev vajadzīgs plāksteris. Jā. Tas neizglābs kopīgo situāciju. Jā. Nebūs tā, ka tu... Bet ir vajadzīgs plāksteris, ar kur tu tagad šo sāpīti, tu sāpīti aizlīmēt, vajag, jā, lai tur neasiņot, lai tur neplūst daumaļā, tur vajag plāksteri uzlikt. Kaut ko tādu, ko tu pati neesi varbūt pat plānojusi, par ko tu neesi likusi iekšā resursu un domājusi, palūdz kādam, kas tev var sagādāt tādu prieciņu. Es atnācu mājas, teiktu, Kasper, sagādās man prieciņu. Viņš man sagādāja. Un tas, kas tas iedeva... bija, man mums jāzina tagad? Nu labi, tas bija pirts rituāls. Viņš man aizved uz pirti, man ir ritīgi izpēra. Un manā, jā, dzimšanas dienas priekšvakarā, jo es gribēju piedzimt no jauna. Un no rīta es jūtos pavisam cits cilvēks jau. Es, jā, man aizvedu pie pirtnieka, kurš man izpēra. Un es to pati nemenedžēju, es nedomāju, uz kurieni man vedīs, kā mēs tur, kas tur būs ēdams, ka mēs aizbrauksim, kur mēs, neko par to nedomāju. To padomāju, Kaspars, kuram ir vairāk resursu šobrīd, un tas iedeva milzīgu atelpu. Man šķiet, ka es esmu bijis atvaļinājumā. Raskošna padzīvojas. Jā, man šķiet, ka es esmu, wow, šis gan ir, ja? Nu, ka tādu plāksterīt ātri, fiksi uzlīmējumu, tagad plāksterīt, kas tas ir? Jebkas, kas iedod tādu prieku, un tas var būt arī bez naudas patiesībā, tas plākstrīts un tas prieks. Manai māsai, es ļoti ceru, ka man māsa kādreiz uzrakstīs grāmatu. Es tiešām ļoti ceru, jo viņas dzīves stāsts ir vienkārši nereāls, tāds pelnuršīts stāsts. Un viņa stāstīja, kā viņa, esot Londonā, tad, kad viņa pārcēlas no Rīgas uz dzīvi Londonā, jo te viss bija sabrucis, vīrs jau kādu brīdi bija strādājis Holandē, jo nebija darbu, māsai arī nebija darbu, viss bija pilnīgi, un tad viņa izdomāja, ka viņa brauks kopā uz Londonu. Nauda nebija gan rīznecīga, un viņa saka, tev ir palikuši tie pēdējie, kaut kādi tur tie 29 pī, no, kas nav pat cen, no, maziņā naudiņa, paunda, un viņa saka, mēs iegājām veikalā, nopirkām vāverēm barību par pēdējo naudu, aizgājām uz parku, sēdējām un barojām vāveres. Un tas radīja prieku uz to brīdi. Iedeva to mazo resursu. Un tad varēja domāt, kur mēs dabūsim naudu. Dramatiska situācija. Tu esi Londonā. Tev nav gandrīz neviena. Nav tev savējo, gandrīz nav. Svešā vidē. Tur ir bez žēlistības tevis švirnīs ārā vienkārši no tā, kur tu dzīvo. Darbā tevi neņem, tāpēc, ka tev nav sakārtoti papīri, jā, bankas konta. Bankas konta tu nevari atvērt, tāpēc, ka tev nav darba. Jā, jā, jā. Jā, nu aplīts pilnīgs. Mm. Un tu nopērci vāveriem barību un pabaro vāveres.
Man tā ir bijis, kad dienās, kad man bija vaiprātīgi daudz jāstrādā, man likās, ka man aizbrauks jumts, tad es arī aizgāju nopirkt baltmaizi. Es zinu, tā darīt nedrīkst, toreiz es nezināju, ka tā darīt nedrīkst. Es aizgāju nopirkt baltmaizi un gāju pie Rīgas kanāla barot pīles, nu, tā kā ziemā. Un viņas nav tik jautras kā vāvers. Vāvers tas ir daudz vairāk fan. Bet man kaut kā uzlabojās noskaņojums pēc tam. Ko es izdarīju, es atceros tādā baigi krasā savā dzīves brīdī, ka man bija nenormāls izmisums, es nesaprotu, kā dzīvo tālāk. Tas bija pirms ļoti daudziem gadiem, pirms 11 jau, jā, daudz pat gandrīz 20. Es biju arī ļoti uzpus jaunāka nekā tagad. Un es atceros, es gāju pa Ģertrūdes ielu un skatos pretī. Paznīca. Šturots paznīca. Nekad nebija bijis iekšā. Ieiešu. Nu, tu esi pilnīgā izmisumā. Es apsēdos uz pēdējā sola. Sēdēju neviena paznīcā. Nebija, bija vienīgā. Bet darba diena man šķiet. Un tur bija tā, viņa sauc par paznīcantēm. Zini, sievieta, kas tur pieskata, kas tur darbojās, kas tur sveicis nomaina. Nu, kas tā saimnieko. Viņa pienāca pie manis. Es biju viena, es nezinu, kā viņa pēkšņi man arī pamanīja. Es jau visu ienākot viņu neredzēju. Viņa atnāca, viņa uzlika man roku uz pleca un teica, meitiņ, arī šīs pāries. Bet redzi, tu atkal ļāvies savam tam GPS-am, jo tas baznīca nav vieta, kur tu eji. Tev vienkārši radās sajūta, nu es ieiešu. Es ieiešu, un tas bija milzīgs resurss. No pilnīgi man sveša nepazīstam cilvēku. Vietā, kurā es parastā sadzīves situācijā neeju. Bet tu vienkārši ļāvies tam iekšējam impulsam, kas tajā brīdī, un tur jau nebija rakstīts, ieiesi te, būs vieglāk. Nē, vispār nebija. Man ir, un es saprotu, ka ik pa brīdim dzīvē es esmu ļāvusies tam savam GPS, es atceros vēlreiz, es biju atkal, mēs nepārtraukti, mēs nonākam savā dzīvē tādos krasos pārmaiņu brīžos, un es atceros, es vienkārši biju izmisumā, un es biju pie mammas aizbraukus, un nesaprotu, kā dzīvē darīt, un es zvanu māsai, uz viņas stāstu, ka pilnīgi dimbā viss ir. Nu, ko man darīt? Viņa saka, māsa, tev vajag nomainīt vidi. Šitā. Aizbraukt ceļojumā. Es saku, kur tu tagad šodien rīt? Saka, jā. Es piezvanīju meitenei, man pazīstamai, kas strādāja turisma aģentūrās. Viņa saka, ātrākais iespējamais all-inclusives, kas tev ir piedāvājumā par visdraudzīgāko cenu, kāda tev ir, uz kurieni, kāda tev ir. Viņa saka, tev vajag šodien. Viņa saka, nu šodien nav, ir rīt divos. Es braucu. Saku, uz kurien tev neinteresē? Saku, nu uz kurien? Uz Bulgāriju. Labi! Es tāpat vakarā biju mājās Rīgā, saliku čemenā, un nākamā rīta dienā es jau biju lidostā viena pati un biju Bulgārijā nedēļu. Man bija klusēšanas nometne, jo es ne ar vienu nesarunājos. Vienīgais, kas bija retu reizi, mēs sazvanījāmies ar Kasparu, patiesi retu reizi. Un jā, es biju, un nomainījās fokus, nomainījās pilnīgi viss tā, ka es saskatīju, ko tad man vajag. Nevis, ko es gribu, bet kas būs labi man. Nevis tāda gribēšana vien, bet arī mana vajadzība. Kur es jutīšos vislabāk, kā man šajā situācijā darīties. Tu pilnīgi nomaini, un viss pilnīgi citādāk atver. Meloju, ar vienu gan es sarunājos. Gāju ar jūru. Melno jūru, un man pienāca klāt puisi, un, viņš ar mani sāka runāt krieviski, un es izliekos, ka es gribu labi neprotu, es viņam atbildu angliski, es nesaprotu, un viņš man prasa saka, no kurienes esmu, es saku, nu tā kā no Rīgas, un ko tu te tā viena pati staigā gar jūru? Es saku, nu redz, kā domāju, ko dzīvē darīt? Es saku, un ko tu darīsi? Braukšu mājās un aprecēšu. Viņš bija tā lezila. Ai pašā mirkli, jā. Bet tā bija mana vienīgā sarunāšanās savu veselas nedēļas laikā, jā. Bet es iedevu sev par laimi, es tajā brīdī varēju atļauties to. Bet visticamāk, es būtu arī aizbraukus varbūt kaut kur citur un pabūtu vienpat. Vai varbūt aizbraukt mājās un palūkt savējiem aizbraukt. Nezinu, uz vieniem vai otriem laukiem un atstāt man. Kaut kā es to būtu, ja es būtu bez naudas, kaut kā es risinātu. Bet redz, ka jā, un tas iedot pilnīgi citu perspektīvu. Mums ir saruna nu, tā, lai cilvēkiem, kam mēs abas deram, kam no virsnītes vai no Denleras nemetās pumpas, ja, bet kam mēs deram, ja viņi šajā brīdī vēl mums klausās, pieņemsim, ka mēs viņiem deram, un mēs varam novēlēt jaunajā gadā kaut ko. Un viena no tām lietām, ko es redzu nu, no visiem taviem stāstiem, bija tu paņēmi laiku sev. Tas prasa ļoti lielu drosmi,
Tas prasa sava veida pozitīvu neprātu, pozitīvu tādu trakumu, bet ja to nedarītu, būtu daudz, daudz trakāk. Tas ir vēl trakāk to nedarīt, ja? Bet sajūta ir, ka šitais ir pats trakākais, ka tu tagad brauks, tas būs galīgi traki, bet tas prasa drosmi to izdarīt. Tad kāds ir tavs novēlējums cilvēkam, kurš vainu saka, es esmu pazaudējies, es nezinu, ko man tagad vislabāk darīt, es jūtu, ka šādi vairs nevaru, ko darīt vietā nezinu, vai arī cilvēks, kurš dara savu sapņu lietu, kurš dara kaut vai pietiekami labu lietu, ir okay, nav briesmīgi. Bet ir grūti, cilvēks redz, nav tā, ka es ceļos katru rītu ar prieku, un nav tā, ka es eju vakarā gulēt ar gandarījumu par foršu dienu. Ko tu tādam cilvēkam novēli? Es savilkšu tur kādu stāstu. Līdz pagājušā gada nogalē es ļoti konkrēti zināju, kādu es gribu šo gadu. Es atvēršu savu kladīti un sarakstīju, kā es redzu attīstību savās attiecībās, ko es redzu finanšu lietās, kā es redzu savu izaugsmi, kā es redzu savu atpūtu, kā es visu skaidri zināju, es zināju, kādu es gadu gribu. Un šobrīd, gada izskaņā, es esmu atvērts kladīti, bet pilnīgi tukšu. Es nezinu, kādu es gribu savu gadu. Un tas, ko es sev un arī jums teiktu, jūs drīkstat šobrīd neko neapņemties. Drīkstat. Šajā brīdī, kur jūs sēžat, un kā jūs jūtaties, jūs drīkstat neuzstādīt nekādu sev mērķi šobrīd. Drīkstat. Ļaujiet, lai paiet, lai norimst. Un es sev tā ļaušu, lai paiet, lai norimst, lai atnāk spēks. Un tad gan jau es teiktu, kladīt, es zināšu, ko ierakstīt. Atļauties neskriet uz to mērķi. Mēs visu laiku gribam, lai mums ir tas mērķis, un mēs ejam, un mēs daram, un ritīgi forši, un visi pilns internets ar vision boardiem, jā, mērķu kartēm, un kas tik vēl ne, man ar pie sienas, un kā es visu gribu. Bet ja šobrīd ir tā sajūta, ka tu nesaproti, kā tu jūties, tu drīksti nezināt, kas sekos tālāk. Vienkārši iedod sev to sajūtu, atļauj sev nezināt, un tas jau iedos man šķiet resursu. Lai gan es paskatoties, piemēram, uz savu vision boardu pagājušā gada, skatos, man liekas, Kristīna, viss ir viss, ko tu gribēji. Bet man bija, kaut kā man šķita, ka tad bija resursi. Šobrīd man nav. Es paļaušos. Un bet tad tas arī ir tas daļa no tā GPS-a. Jā. Ja, kad GPS saka, tu gribi mani sajust, paklusē bišķi. Tā kā man kolēģi saka, pietiek cilvēkiem žmiekt no sevis produktivitāti ārā. Ir laiks iedot sev pauzi. Ir jāatpūšās. Pietiek sevi tur visu laiku močīt. Tad štancē vision boardu. Ja tu gribi, dari, protams, lieliski. Bet iedod sev arī pauzi, jo kad tad mēs varam sajust to impulsu, kas mūsos ir? Tad, kad mēs ieklausamies. Bet lai ieklausītos, ir jāpaņem pauze. Citādi jau tajā trobelī un visā tajā troksnī, vizuālajā pienākumu troksnī, un vēl mēs jau to nevaram sadzirdēt. Manuprāt, vienkārši lielisks novēlējums. Tu zini, kādu tu gribi savu nākamo gadu? Tev ir tas vision boards. Man ir ļoti paveicies ar to, ka es visu vasaras otro, sākot, gada otro pusi esmu veltījusi GPS programmai. Mans tāds uzdevums pašai sev bija, es radu programmu sev, kas man palīdzēs katru gadu, kas man palīdzēs neiebraukt auzās, kas man palīdzēs, ko es varēšu izmantot, tad, kad man ir atkal kaut kāds pagrieziena punkts, kaut kur es gribu kaut ko pamainīt. Un tas, ko es izdarīju, pateicoties tam GPS saturam, ir sakārtot savas vērtības. Tas ir tas spēks, kurā es iestājos, un ko es esmu izdarījis, man ir bijis ļoti skaidrs, kā mēs darām, mēs gājām ļoti lielām grūtībām šajā gadā cauri, tāpēc, ka manam vīram bija nopietna muguras trauma, un es dabūju uz saviem pleciem iznest visu, kas mums bija jāiznes. Mūs met ārā no mājām, mums jauc mājinos, mums bija ļoti lielas grūtības samenedžēt visus darbus, jo vienkārši mums ir trīs dārzi, mums ir abiem diviem pilna laika darbs, ja? Mums ir divi super aktīvi bērni, plus ir pandēmija, ir ļoti daudz nezināšanas, manai ģimenei Latvijā vienai daļai klājās grūti, manam vīra tēvam vēzis ir, vīra mātei iet ļoti, mums tiešām bija sakrājies tā kā viss, un es esmu pateicīga tam, ka tā mana iekšējā sajūta teica,
sakārto to, nu, tā kā GPS man bija priekš kam, nu, man taču tā kā, nu, es jau tā kā vados pēc tā, bet šo te informāciju sakārtot, es pati ieguvu lielāku skaidrību, un bija brīži, kur mums tā kā, nu, virs pavisam vēl nesen stāv tiesā, jo mēs tā kā tiesājāmies par to māju, nu, lai viņu vēl nejauc nost, tā māja ir tikai 40 gadus veca, un viņa jauc veselu masīvu nost, un tā kā mēs tiesājāmies, un tie pēdējie resursi vēl svilst, bet manī iekšā ir miers, tāpēc, ka es zinu, kas ir manas vērtības, un es zinu, kad man svarīgi, man ģimene viss ir kārtībā, mums viss būs labi. Es nezinu, kur mēs dzīvosim. Šveicē nav tik viegli dabūt, kur tu dzīvosi. Vēl visa bērnu skola un viss, tas viss ir sarežģīti. Mums ir ļoti, ļoti daudz neziņas, bet es stāvu tajā, ka es zinu, kas ir manā kompasā. Un es nezinu, kā es to atrisināšu, bet man tā kā dod manu to... Dod manu, kā mēs sakam, vērtības ir mūsu virziens, kurā mēs ejam, un vienlaicīgi pārvietošanās līdzeklis, un es ārkārtīgi lepojos ar to, kā mēs šo ļoti sarežģīto gadu esam, kā mēs esam tikuši galā, un mans plāns nākošajam gadam ir vēl vairāk paļauties uz šo te savu iekšējo navigācijas sistēmu, uz savām vērtībām un daudz, daudz vairāk rūpēties par saviem resursiem, jo nu, tas, kad šobrīd es staigāju uz adatu terapiju, es eju uz pirmo slimnīcu uz nu, tādām fizikālās, kā viņas tur sauc fizioterapijas vai vēl kaut kādām procedūrām, tas bija tā, man bija daudz, nu, tā vienkārši notikās, bet es vēl rūpīgāk pieskatīšu savus resursus. Es ļoti cerīgi skatos uz to cilvēku, kā es nu, ne tikai atjēgšos, bet ka man patiks ne tikai mērķis, uz ko es eju, bet arī kā es uz to mērķēju. Tas ir man, es nezinu vēl, kas tieši man jārisina, ļoti daudz tādas praktiskas lietas ir, bet es grasos to izbaudīt. Ļoti skaisti. Es tev pievienoju šeit ceļu absolūti, jo man ir ļoti līdzīga sajūta, ka, jā, ka es vairs negribu klumpačot, zini tā, nu, ka tu, jā, pamanīt sevi. Pamanīt sevi. Man nākamā gadā ir uzdevums pamanīt sevi. Ka es te esmu. Pamaniet sevi, jā? Klau, Kristīna, bet tagad mums vienmēr pēc tam, ja es neizdaru visu darbu kārtīgi, tad man pēc tam nāks atbildēt uz daudz ziņām. Tātad, tiem, kas saka, es gribu redzēt tos virsnīšu piedzīvojumus, glābjot kemperu, tur to visu nenormālo, kā tu tur tos matus mazgā, kā jūs tur iestrēkstat kaut kur tur, kādā šausmīgā kondīcijā bija tas jūsu kempers, kā tur viss, nezinu, tur smirdēja, čiepstēja. Un cik mēs samaksājām visu. Ak, Dievs, jā, un es gribu zināt arī to jūsu visu to pārcelšanās stāstu tajā prāmī. Nu, man ļoti daudz tur bija dūls braucīt. Man visu, jā, man visu to gribās redzēt. Tātad šobrīd to programmu vēl montē, bet kad mūsu saruna būs redzama, visticamākais vai nu jau būs gatavs, vai tūlī būs gatavs, ka cilvēki varēs iegādāties. Tad kur to var izdarīt? Es ļoti ceru, ka tas būs, ka tā platforma būs Vimeo. Tur ir iespēja, ka tu ievieto maksas saturu. Man kā sākumā šķiet, ka tas var būt Patreons, bet Patreons ir abonēšanas sistēma, ka tev ir, nu, tā kā jāpiedāvā regulārs saturs. Jā. Šobrīd es saprotu ar savu resursu regulāru šādu saturu nespēju vēl piedāvāt. Iespējams ar laiku tas tiešām tā arī būs. Man būs savs secret televīzijas kanāls, kas to zina. Jā. Bet es ļoti ceru, ka viss ļoti labi saliksies un ka tā būs Vimeo platforma. Bet es absolūti piekliektu pilnu internetu. Tātad, ja tiem, kas vēl nav tavi sekotāji, jo, nu, lai arī tam grūti noticēt, vēl ir kādi. Nē, drīkst arī nesekot. Vēl ir kādi. Tātad, ja cilvēks atrod Instagramā Kristīna Virsnīte, tad tur tā informācija būs noteikti iekšā. Jā, tur būs tā, ka kliekšu, cik un es arī absolu, tai brīdī, ka tas ir pieejams, es tieši tāpat tās painformēšu cilvēku jaudas fanus, ka ja nu gadījumā kādam gribas iedvesmoties, es grasos to skatīties, man nevis grasos, man vajag, man prasās to skatīties, jo es tā uzpildu baterijas tos iedves, tos ceļojumu video skatoties. Man milzīgs paldies tev, tas man ļoti iedrošina iet to savu autonomo un brīvo ceļu. Tas patiesi iedrošina. Es zinu, ka man ir viens skatītājs noteikti, un tā dēļ ir jā, būs vērta. Jā, viņai tikai viens skatītājs, un viens cits neskatīsies. Bet tas tiešām iedrošina, ka cilvēki tev saka, es skatīšos, un tas dod tādu drošības sajūtu un foršu to, ka ir bailīgs ceļš, kur tu ej, bet ej viņu. Lūdzu viņai. Milzīgs paldies. Es noteikti pieklēšu pilnu internetu un skaļi kliekšu. Tas vairāk labi, kā visi, par visiem, kad savā dzīvē. Visi pamanīs. Visi no Āzijas atskanēs Latvijā apsolu. Tā, ka dzirdēsiet, ka es to stāstīšu. Kā vista, kas izdēja olu. Zini, kā viņi klādzina? Visi zina, ka ir izdēta olu.
ola. Nu, tad, kad es to savu olu būšu izdējusi, es par to pastāstīšu. Tā ir ļoti, ļoti. Nu, tāda ir zelta čaumalīga tā ola man. Man vienmēr ir uzrunājis tas, ko tu dari, kā tu cilvēkus iedrošini vienkārši. Esi viņiem blākus, tu man esi, tu vispār iespējams pati nemaz nesaproti to, ka tu man esi bijis blākus tādos dzīves brīžos, kad es esmu, nu, kraujas malā un tūlīt vēl šos pāri, zin kā, nu, tās pēdas jau ir kraujas malai pāri, un tad pēkšņi, nezinu, no kurienes, uzrodies tu, nu, kā sajūti, kā iespējams tas tavs GPS numirgo, ka kaut kur tajā Latvijā Kristīna tūlīt vēlsies pāri kraujas malai, un tu man piezvani, un paprast klasies, kā tev iet? Un pēkšņi tu mani izvelc ārā. Kā mēs varam pieslēgties tajā GPS programmai, jo es domāju, ka ļoti daudz šobrīd ir uz tāda. Es zinu, ka tas GPS tur ir, bet Jā. Es viņu nevaru sataustīt. Nu kā, ko man darīt, kur man meklēt un kā man saprast? Un iespējams atvēlēt sev šo laiku, jo es saprotu, lai tu sajustu savu GPS, ir jāatvēl laiks, bez tā nekas nenotiks. Es to vispār esmu sapratusi dzīvē, ja? Ja tu gribi kaut ko iegūt, kaut ko labu, kaut ko sev, tam ir jāvelta laiks. Starp citu par laiku runājot, es te pie sevis vienmēr uzjautrinos. Ja es neatvēlu laiku sev, es atvēlēšu laiku slimībai vai ziepēm kaut kādām vai lielām problēmām. Jā, man ir grūti atvēlēt laiku sev. Bet vēl grūtāk man būs ņemties ar to nolādēto problēmu vai ar to, nu, veselības kaut kādiem sāpīgāk. Jā, vienkārši sāpīgāk. Nu, jau es tā mācos, ka labāk izdarīt to laicīgi. Es vēl starp citu šodien zvanīju vīram un teicu, kā tu skaties uz to, ja es Latvijā uzkavējos ilgāk, ja man izdosies samainīt biļeti, jo man liekas, ka man vajag paiet vēl uz dažām terapijām, lai nu, es esmu tā kā pavisam vesela. Un viņš man saka, nu jā, ir grūti, protams, bez tevis. Mums tevis pietrūkst, tūlīt jau būs divas nedēļas, kopš mēs tevi neesam redzējuši, bet ja tu tā vari justies labāk, ja tu tāpēc atbrauksi atpakaļ un tev būs foršāk, nevis tu atbrauksi ar tukšām baterijām, nu, ierakstot visas cilvēku jaudas epizodes, izdarot visus pārējos darbus, kas jāpaspēj. Citādi tu atbrauksi tev un mēs tev dancosim riņķī un tu būsi vēl nogurušāk un tad tev būs tu kautrēsies tur iet pagulēt vai vēl kaut ko, lai gan es īsti nekautrējos, bet nu tomēr man jau ar gribās ar tiem bērniem pavadīt laiku, ja tu vari paņemt tagad, nu lūdzu, paņem tagad. Un kas mums ir jāizdara, lai mēs tagad paņemtu un ielektu tajā programmā? Jā, vienkārši tā kā mēs nezinām, kad šī epizode precīzies gaisā, paskaties. Jā, pēc tam pie šīs epizodes būs visa informācija. Tā programma tā arī saucās GPS un noteikti ir manā Ugunsskola Instagram kontā un Facebookā arī Instagramā. Un atverot vaļā ugunsskola.lv, tur noteikti ir arī redzams viss, kas ir par GPS programmu. Es ļoti lepojos ar šo programmu, tāpēc, ka es esmu, nu, nu, man šķiet, ka tas ir pats būtiskākais, nevis, ka cilvēkam ir instruments, kur viņš regulāri var sev palīdzēt un nežmiedzot no sevis ārā produktivitāti, bet izturoties pret sevi sirsnīgāk un ļaujot sev darīt mazāk, bet darīt to būtisko. A, kā zināt, kas tad ir būtiskais, tad ja cilvēks paļaujas uz to, ko viņam iekšā saka, bet tas nav... Tas bieži vien mēs pat nezinām, kā lai tur piekļūst. Jā. Ja otrs variants ir, kad ir jāskatās, kā man palīdzēt savus resursus uzturēt labā līmenī. Tas tieši tāpat tās daļa no šīs te programmas. Tā kā jā, varam vaļā ugunsskola, varam vaļā, nezinu, Instagram ugunsskola, Facebook ugunsskola, ugunsskola.lv mājaslapa, un tur tā informācija ir. Un zinu, ko man vēl gribas teikt, ja jūs zināt, kādam tas varētu noderēt, padalieties. Neturiet pie sevis šo informāciju, padalieties, kāds pastāstīs. Es nokļuvu ugunsskolā un tik ļoti iedegos par toreiz par uguns piedzīvojumu, jo kādu iepriekš mana draudzene bija bijusi. Un viņa man stāstīja, un man tas padalieties, lūdzu, man šķiet, ka ar labām lietām un ir jādalās. Varbūt vēl kāds ir, kuram patiesi šajā brīdī kaut kas tāds noderētu, jo šķiet, nu ko tad es? Ai, aizsūtiet vienkārši linku. Pasakot, hei, paskat, ko es atradu, nesakot, ka tev tu tagad to vajag, jā, tas arī ir, protams, tāds, bet vienkārši pasakot, hei, kā tev šķiet, varbūt interesanti, un varbūt tādā veidā tu izglābsi kādu savu mīļu cilvēku. Un man savukārt ir plāns attiecībā uz tavu raidījumu un uz tavu epizodu skatīšanos, es te pie sevis domāju, nu, ja mēs būšu pietiekam labā stāvoklī, tad es to saorganizēšu, bet ja es nebūšu tik, nu, tādā resursu pilnā stāvoklī, tad es aicinu jebkuru katru to saorganizēt, un arī pat, ja es esmu labā stāvoklī, saorganizēt. Tas saucās tā kā
grupiski skatīties tās tavas epizodes. Nu, piemēram, es savā Šveicē, un es pajautāšu, kurš vēl skatās, un tad mēs tā kā sarunājam to brīdi, nezinu, vai tur es sataisīšu popkornu, vai kāds sataisīs vēl kaut ko. Tad mēs skatāmies, tad mums visu taisam mazu pauzīti, piemēram, starp pirmo un otro sēriju, tad mēs bišķiņu sačatojam, ierēcam par kaut ko, nu tā. Un es, ka tā iespēja baudīt tavu piedzīvojumu vienatnē arī ir ļoti jauka, bet ja es vēl varu padalīties ar saviem superīgajiem cilvēkiem, nu tā kā tu redzēji to, es ierēcu pa to, kā tas Kaspars tur to redzēja, kā Kristīna nobolījās. Nu, kaut kas tādā. Un tas būs tas mini atvaļinājums. Tas ir tas mini atvaļinājums. Vai ne? Ja domājies, kā mēs to varam sev patiesībā. Šī ir superīga ideja, es nekad tā neiedomas. Ej, jādara to ar draugiem, kādreiz, kas ir ārzemēs. Un arī tie paši, kas varbūt ir, es nezinu, viens Rīgā, viens Daugavpilī, vai viens Bet Rīgā, viens Iecavā. Bet visi Rīgā nedrīkst jau tā satikties, tā, nu, kā mēs pareiz, esam iedomājuši. Es visu laiku aizmirstu par realitāti. Jā, realitāte ir tāda, un man ļoti gribas, kā cilvēku šo skatoties, meklēt to savu GPS. Ja jūs varētu iekļūt tajā manā iekšiņā, cik ļoti cilvēka dzīve mainās, tad, kad tu paļaujies tam savam kompasam. Jā. Krasi, kā es teicu, Kristīna piedzima no jauna, cita Kristīna. Un tagad rādīs mums viģiku par to, kā izglāba kemperi. Tas ir tāds, tas ir ieguldīt sevī, pēc tam mēs dzīvojam tik baltpilnu dzīvi. Vai arī, ja mēs nedzīvojam baltpilnu dzīvi, ļoti iespējams, mēs dzīvojam labāk nekā būtu bez tā. Nu, mēs būtu varbūt Jā. Vēl lielākā bedrē nekā Vai ne? Tā. Jā, bet arī tikai tad, ja cilvēks jūt, tas ir manējais. Un tieši tāpēc jau šajās sarunās cilvēks iepazīst tevi, iepazīst mani un var izlemt dar vai nedar. Vai ne? Un cik labi, tas arī ir iekšējais GPS stacija. Jā, tieši tā. Jā, tas ir par to saprast, kas man dara, kas nedara, jo viss var nedarēt, tieši. Bet kaut kas var gan nodarēt. Nu, man gribētos, ko jūs dzīvojat tādu dzīvi, kas jums der, kurā nebūs tikai pieneņu pūku pļavas, ja? Kurā būs ļoti daudz grūtumu, ļoti daudz sāpju. Nāksies saskarties ar tām reālajām sajūtām, bet tas būs ļoti, ļoti vērtīgi. Kā man psihoterapeits saka, mēs gatavojamies maratonam. Mums taču jānoskrien ir maratons, nejau sprints, vai ne? Super. Paldies tev, Kristi. Paldies tev.